Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Sveicināti, dārgie sporta centrs kom skatītāji, ir jums šodien tiekamies Jelgavas ledus galē, lai kārtējā reizē savā starpā noskaidrot, kuri ir spēcīgāki, Rīznieki vai Jelgavnieki. Savā starpā tiekās hokeja klubs Zemgale LLU pret hokeja skolu Rīga. Abām divām komandām šī ir pirmā tikšanās reize šajā sezonā. Iepriekšējās spēles komandas aizvadījušas ir par... Nu jau četras spēles ir šajā čempionātā aizvadījušas. Redzam, hokeja skola Rīga jau devusies laukumā. Un tagad gaidam arī hokeja klubu Zemgale. Jau mazliet mazāk par minūti 30 līdz spēles sākumam. Mazliet pastāstīšu jums par komandas sastāviem. Lielākais izmaiņas sarsezonā tieši skārš hokeja skola Rīga, kur iepriekšējais galvenais treneris Igors Smirnovs šo sezonu trenē hokeja klubu Mogo, bet komandas vadība ir uzsēta ilgadējiem Latvijas izlases hokejistam, un jau redzam arī viņos ekrānēs, nu jau arī jau kādu laiku arī treneru ampuāla, Oļegam Sorokiem, satvainojos. Viņam šis ir pirmais gads pie hokeja skola Rīga vadības, un redzēsim, vai viņš savu pieredzi kā treneris spēs arī nodot jauniem spēlētājiem, teiksim tā, jo pārsvarā komandas kodola veido gados jaunu spēlētāju ar pāris pieredzēšanas valdēm tādiem kā Romāns Glaskovs, kurš pagājušo sezonu izlaida, bet šo sezonu viņš ir atgriezies visizvēsimās spēlēšu treniņus. Redzam, arī Zemgale devusies laukumā, mainieku galvēm sagaidot viņus. Arī diezgan daudz līdzinieši atnākušas vēros komandas sniegumu. Mēs ekrānos arī viens no komandas uzbrucējiem, Ričards Bernhards. Tagad pieceļamies pa godu Latvijas valsts himnai. Pēc himnas noskanēšanas abas komandas gatavas doties cīņā. Kā zinām, spēle nevar noteikt arī bez tiesnešiem. Šodienas spēli tiesās galvenie tiesneši Andrejs Kutrašovs un Krišs Kupšs, kuriem asistēs līnija tiesneši Dāvis Zunde un Elvijs Trankovs. Redzam arī apdivu komandu kapteiņu. Krišs Grunmans un Renāls Sundels sasveicināts un atlainās ar labu vēlējumu šajā spēlē. Renāls Sundels arī ir viens no pieredzējušākajiem hokejistiem hokeja skolas Rīgas sastāvā. Jau ilgus gadus sevi pierādījis, kā Latvijas hokeja gan virslīgas un līgas diezgan stabila vērtība. Savu laiku arī aizbīs vairāk sezonas jau diezgan labi zināmajā, bet diezgan vēl epizodušajā hokeja klubā Rīga 2000, pēc kuras sekojuši arī ir vairāk sezonas ASK Ogre. Bet pagājušo sezonu Renārs izlaida, un tagad viņš ir aptad doties. Redzam, vārdu drošību šodien Oļegs Rokins uzticējis jau tā jau otro sezonu sev apliecinājušam Rikardam Norvēšam. Redzēsim, vai viņš arī šajā spēlē spēlēs savu klubu glāt. Un Zemgales vārtos redzam viens no komandas stabilākajiem balsiem Rikards Cimermanis.
Arī viņam šī ir pirmā tikšanās ar hokeja skolu Rīgas šo sezonu. Redzēsim, kā viņam izdosies tik galā ar pretinieku sniegušajā spēlē. Un tūlīt spēle arī sāksies. Komandas ir nostājušās iemetienā. Un iemetienā šodien pirmā maiņa ir uzticēta Valentīnam Pievkīsovam. Numar 90 Māri Miezim un viņa vēl asistē numur 17. Mēs to pieredzēšam jums spēlētiem Artjoms Ogoroņu. Kosu spēle sākās? Zemgala aktīvi sāka Rīpa uzbruk. Arī Pievkīsovs tev bīstam moments. Rīpa lido garām vārtiem vēlreiz. Zemgala ir iespēja. Šeit trīs znieki viņa sadarbe. Zemgala Rīpa saglabā. Bet uz vārtiem Rīga pārtver, dodas uz priekšu. Kreiso malu arī pietur. Līdz viņš ir reģinājis raidīt uz Rīgas labā pusi un tiesnes arī signalizēja par to, kad ir zona. Esam komandas rezultīvākais spēlētājs, Mārcis Miezis, jūs ekrānos, numur 90. Es man reizmēr viņam iestākusies šī sezona ir divi gūti vārti un divas piespēles četrās spēlēs. Visam arī šodien Mārim izdosies papildināt savu punktu bagāžu un spēle atsākās. Rīpas bija hokejs to Rīga, Rīpils Zimmermans pietur Rīpu. Neveiksmīgs atrašanās Zemgales zonā, arī Rīgas līdzās par Ripiņiem, kas arī izdodās. Numur 33 metrus vārtiem. Un Zemgale, šeit līdzīgi spēlē aizsardzībā, izdodas Ripus bija sablēt, bet atkal Ripē Rīgas. Es jau arī rīdzinieki, kaut arī komandas kodola veido gados jauni spēlētāji, ir apņēmušies šajā spēlē nepiekāpties un izrādīt lielu precisību arī šajā spēlē. Numur 23 metrus izdodās priekšu piespēlē. Jākumsam. Arī starp citu Kristapam Jākumsanam. Šī ir pirmā spēle šo sezonu pie savu bijušo klubu. Tieši viņš arī iesāka pagājušā gada sezonu hokeja skolu Rīgas sastāvā. Bet sezonas gaitā, teiksim tā, pārgāja uz hokeja klubu Zemgalu un palīdzēja, kur klubam pirmo reizi pastāvēšanas vēsturē izcīnīt sudra medaļas. Kur, diemžēl, finālu šeit jau bīstam situācija, bet tiec vārtiem. Rihards Norvaiši ir līmenī. Zemgala Rīpa saglabā. Protams, to Jākris, viņš arī palīdzēja izcīnīt sudam medaļas, bet, diemžēl, finālā tā arī Zemgale tikai uz dažām spēlēm prāt izdādīja pretestību pret nu jau trīskārtējo Latvijas čempioni hokeja klubs Kurbats. Atgriežamies apkārt spēlē. Zemgale Viļam Makarovam gan 3 minūti izdodās Rīpa saglabāt, bet šeit kļūda! Redzam, Zemgales hokejistiem paveicās pēdējā brīdī. Arī pa hokejas to Rīga. Piespēles vārta priekšu šeit, diemžēl. Pēc spēlētājs neuzsver piespēli, bet varēja izveidoties diezgan bīstams mums. Joprojām ar Rīpa hokejas to Rīga. Pēc uz brīdī, numur 35, Antons Trastašenkovs bija uz Rīpu. Nezinu, tiesa līmeni, kas esmu signalizē pa pantīnu. Gan jūs ekrānos, arī numur 32, uz to komandas aizsargiem, arī viens to komandas jaunākajiem spēlētājiem, Miks Dumānovs. To spēle arī atsāksies. Iemetienā ir Adersons pret Roberta Petroviču. Arī viens no jaunākajiem hokeja skolu Rīgas spēlētājiem 2002. gadā dzimis spēlētājs. Redzēsim, kā noļīgams ar Okunēm būs izveidot kodolu gan no radās jaunajiem spēlētājiem, gan arī apkurs un iepriekš pieminētajiem Romānu Zaskovu un Renāru Undelu, kurš arī starp cita pilda komandas kapteņu pienākumus. Labas Lūdzu Kuņuševs jūs ekrānos, arī pagājušu zonu pārstāvēja. Hokejas skola Rīga. Un, kā jau redzējām arī šo sezonu, hokejas skola Rīga ietarpina pagājušā gada tradīcijās. Varbūt ne visās spēlēs viņiem ir dots favorītu lomu, bet ik pa laikam viņiem arī izdodas tā teikt, iekost lieliem pretiniekiem un atņem punktus. Tā pagājušā sezonu pirmajā tikšanās spēlē Kurbada, kur viņiem diezgan pārsteidzošā kārtā izdevās pārspēt. Šeit jau bīstams moments. Berkārda mērķinis tiek bloķēts. Rīpa Zemgale. Arī pagājušajā sezonā viņiem izdevās jau vienā no sezonas pirmajām spēlēm pārspēt. Esošies
Latvijas čempionus un arī ar identisku rezultātu komandu pirmajā tikšanās reizē, kur hokeja skola Rīga tikās kurbu. Arī tieši hokeja skola Rīga bija tie, kas, teiksim tā, pārsteidz kurbu. Mazliet paturpināt pa komandu pārmaiņām starpsezonā. Hokeja skola Rīga pamēc viens no Zem Millers dodās uz priekšu. Centiens aptur, jo hokeja skola Rīga ripu. Viens no, teiksim tā, lielākajiem zaudējumiem ir komandas pagājušajā sezonas nav pirmā numura Renī Romanovski došanās uz čempionu vienību. Nu, redzēsim, kā šāds pavērsniens arī ietekmēs sezonu kopumā šim klubam. Redzam arī jūs ekrānos viens ar ražinākajiem hokeja klubu Zemgalē LLU spēlētāju Rinalds Rusinskis. Pagājušā sezonā aizdot Norvēģijas 2. Līgā, Tonsberg Vikings komandā. Un aizdam jau ievatienā ir komanda nomināli pirmās maiņas. Zemgalē neizdodas viņa to zirku, dodas Rīpio hokeja skola Rīgā. Rīgā izdodas Rīpi saglabāt, mēģinās vēl uzbrukumu no savas aizsardzības zonas. Tas ir tālu piespēles priekšu. Cimermans bija pacēlis roku, bet tiesnes diemžēl nesignāls ar pārmetiem. Rīpi jau Zemgalē dodas pa labo pusi uzbrukumā, neprecīzi piespēle. Šā rezultātā Rīpa bija pārvisam laukumu, bet tiesnes atļauj spēlēt. Rīpa hokeja skola Rīgā dodas uz priekšu. Zemgalē iedodas jums atbruņot. Rīpa jau no pildriem ārsmiezes, bet šeit kļūdā! Zem, hokeja skola Rīganīs bija izdevies ripāter ar Rīpu. Hokeja klubu Zemgalē šī sezonas jaunieguvumiem. Rostams Begals, viņš jau iepriekšējās spēlēs sev diezgan labi apliecinājis. Ir vienā spēlē pret hokeja klubu Liepāju, kur Zemgalē cīnēja uzvaru 7-1. Rostams bija tas, kurš paralēli arī komandas biedru abiem rezultātiem izcēlās ar hat-triku, jeb trīs vārtiem gūtiem vienā spēlē. Tā ir turpinās cīņa. Redzam, ka viņas nospēlētas 6 minūtes pirmajā periodā. Komandas ir apmainījušies ar uzbrukumiem. Redzam, šeit jau arī tāds teikt kontroli šāviens uz Rikārdu Norvaišu sargāto cietoksni. Un tā zīmē Ārkas Mēša sargas. Jāpiemina arī to, ka hokeja kluba Zemgalē LLU sastāvā ir pieteikti divi spēlētāji, kuri, redzot šo sezonu, šīs ir pirmās spēles. Viens no tiem ir jau Jelgavniekiem ļoti labi zināmais Kāls Ozols, kurš arī pirms tam pāris sezonas aizdījis hokeja klubu Zemgalē. Un otrs ir Niklaus Balgāvis. Un šeit bijis tā vēl epizode. Zemgalē Rīpa saglabā. Rīpa Makārovs. Šeit redzam spraigi cīņu pie borta. Zemgalē mēģina vienot uzmanību, un arī redzam vēl viens tāds pārbaudas šāviens no zilās līnijas, lai pārbaudītu Rikārdu Norvaišu modrību un gatavību koncentrēšanu šajā spēlē. Pietars Zimmermanis, Riku Makārovs mēģina atspēlēt savam komandas biedriem. Tas izdodas. Atdeļš tos dodas priekš metiens! Šeit Norvaišam neizdodas pēc metiena Rīpu saglabāt, bet uz brīdi briesmas tiek novērstas no hokeja skola Rīga vārtiem. Riku numur 10. Emīls Mežnieks Zahars. Šeit veido komandas uzbrukumu uz priekšu. Iedās uz vārtiem. Zem šeit pēdējā momentā Zemgalē paspēja arī priekšu. Un tagad Zemgalē ir izdevība! Uz brīdi veidot komandas uzbrukumu uzbrukumā, bet visas Millers ir tas, kurš atņem rīpu un steidz veido komandas uzbrukumu. Pats arī dodas uz priekšu. Diemžēl neizdodas rīs pulsvērt un atkal rīpu ir hokeja skola Rīga. Numur 18. Dodas uz priekšu. Un šeit jau arī hokeja skolas Rīga. Spēlētāji devušies pie Borcis, lai cīnījās par Ipu. Tas neizdodās. Šis ir Niklaus Balgāvis jūs ekrānos, ja iepriekš pieminētājs. Rīpa Norvaišs. Viņš jau tās spēlē, bet viņam neizdodas Rīpa atrasēt uz komandas biedriem. Šeit Zemgalē iespēja veidot uzbrukumu. Miller pa diviem atbriņo. Pagājušajā šajā rezultātā sirnoja viņu visu, un tagad hokeja skola Rīga ir izdevība. Rīpa numur 18. Kristaps Krastiņš. Vēl veido
uzbrukumu uz priekšu. Mēs gatavējam Krišam Grūdmi, Krišs Grūdmans viņināja apatīt pretspēli, viņam neveiks, viņam tas izdevās. Šeit jau Lietuvas vārtiem atvēra savu ievestējā mierīgā manērē Ikars Zimmermans. Redzam, Lietuvas izcīcumā, kas būs pie šā attālā redzamā Rihards Zimmermaņa vārtiem. Ja runājam par pagājušo sezonu, tad komanda savstarpējā bilāns pagājušo sezonu bija 4-1, kur, diemžēl, tikai vienīgs hokeja skolā Rīga izdevās pārspēt Zemgale LLU hokejistus. Redzam arī mēs nekomandas spēlētājiem, numur 35. Vēl iepriekš pieminējis Antons Krašenkovs. Viņam arī izdodas uzvarēt, un šeit jau bīstams metiens uz Zemgales vārtiem. Zemgalei izdodas ripu saglabāt, tur jau uz vārtiem bija kapteiņa asistents Valentīns Fjokķīsovs un komandas kapteiņas Krišs Grūdmanis. Tagad Zemgale dodas uz priekšu. Rīpa neizdodas saglabāt. Jau numur 6. Iegors Pateiko bija tas, kurš mēģināja izvadīt Rīpā no zonas. Tagad Zemgale izpēc uzvīgumu ātri vienīgas neutralizēt. Tagad jau Rīga. Hokejas skola Rīga dodas priekšu, metiens vārtiem, bet tiemžēl boltjāts. Vēl ir būšanas pie vārtiem. Šeit ļoti veiksmīgi darbojas gan Zemgales aizsargi. Un redzam. Noraidījums. Pirmo reizi šajā spēlē, pirmajā periodē, Zemgalei būs iespēja spēlēt skaidrs vairāk. Un redzam, mums jau komandas jaunpienas ir Novikovs dodās priekšu un arī neatļaut paņēma arī otrs numur 14. Viņu aizkavē. Tas ir iekļīgi, tūlīt pateikšu. Jorens Grauds, tas ir arī Jelgavnieku aprindās diezgan zināms kadrs. Ties Haralds, tad, kad Haralds uz ieļās trenē komandu, tik daudz viņš neizpildinies treneru uzticību, bet arī divas sezonas viņš ir aizdījis pie hokeja skola, hokeja klubs Zemgale LLU. Iepriekšējā sezonā tiesa aizvedot Latvijas pirmajā līgā pie hokeja kluba Mārupis, bet redzam, tagad jau ir viens atgriezies. Zemgalei tagad ir jānostājās, iespēja veidot uzgumu šeit. Ļoti labi zilās līnijas nospēlē viens no komandas aizsargiem, tas ir Kālis Ozols. Arī viens no Zemgales, tā teikt, jaunieguviem, kaut arī ļoti labi zināms. Jāgales hokeja aprindās. Arāks sezonas arī aizvadījis ārpus Latvijas, tā skaitā aizsargi zemākās līgas šeit, bet viens vārtiem bīstami! Hokeja skola Rīga izdodas uz brīdi novērst uzmanību, bet Zemgale saglabā. Zemgale ļoti labi nostājusies, lai veidot skaidrs un tiesnes aptur spēli. Es esmu, kas bija pie iemeslu. Mēs redzam atkārtojumu no šīs vairākuma epizodēm. Adelsons īnē iemetienu. Mēs esam reizo malu, kur jau pēc Rīpas teica mīsus. Un hokeja skolē Rīga izdodas iznest Rīpu no savas aizsardzības zonas. Paturpinot pa kā Ozolu, viņš vairā iepriekšējā sezonas aizdījis gan tādās hokeja diezgan eksotiskās zemēs, gan kā Polija, gan Rumānija. Arī tās aizsveizamākās līgas, bet nu redzam, ka Alis ir atgriezies Latvijā un lai vienā tā kā no jauna sev pierādīt optimēt hokeja līgā. Rīpa Zemgale uzbrukumā. Jau gan drīz 10 minūtes nospēlēts pirmajā periodā. Arī Kumīsjus veido uzbrukumu metīts. Šeit diezgan bīstam, ja Makārovs bija nostājies vārtu priekšā. Arī vārtsargs daļai aizsardzot skatu, lai mēģinātu gūt savas komandas pirmos vārtus šajā spēlē. Vēl 23 sekundes veidot uzbrukumu. Arī Kumīsjus metīts uz vārtiem. Un ļoti spēcīgs metiens, diemžēl ļoti neprecīzi jau garām vārtiem, un tur šeit jau Niklās Balgavs, šeit pēc Rīpas. Kopēc skola Rīga spēlē pilnā sastāvā, diemžēl Zemgale neizdevās sveidot skaits. Tagad bīstams moments! Un šeit Ozols devās uz vārtiem, cīņa par Rīpu turpinās. Vēl viens Ozola metiens vārtiem neprecīzi, vēl bīstama situācija! Un šeit Hokeja skola Rīga aizsargi ir līmenī un neļauj būt pretniekiem vārtus pie savos vārtos.
būtu no 14. Jurēns Grauds, kurš mums tam izciet no raidījumu. Redzēsim. Vēl viena bīstama situācija. Zemlo pietu ripumu. Miller metiens vārtiem. Redzam arī, ka Rihards Nārvešs un jau Asumi. Tad, ka pēdējās jau pusēm redzam, kaut ko nav sadalījuši. Mēs jau bija šajiem hokeju klubu Zemgale jau spēlētājiem Jurēns Grauds un esošais Lūdzītējiem numur 15, Ričards Benkrauts, redzam šeit draudzīgi pagrūstīšanās. Jārēns vēl ko vairāk gribēja pateikt. Redzam arī hokeja skola Rīga, treneru štāvu. Tāpēc no jums arī zināmiem Latvijas hokeja sāpēļu, tā teikt kadriem, Jūris Odzols. Savlaik ļoti daudz sezonas aizdzīs jau bijušajā Liepājas klubā hokeja klubs Metalurgs, arī viņu ziedu laikos, kad tīši izcīnīti. Čempionu titulu, bet tagad jau vairākas gadus Jūris pie... Bija savs metiens! Jūris jau vairākas sezonas. Jūris jau mēģina apliecināt trenera arodā. Rīgā Jūris pie veidot uzbrūk. Redzam vien, šeit uz brīdes saļimst viens no hokeja skola Rīgas spēlētāja. Tiesnes nežo nepusē pārkapu, bet šeit jau bija savs moments. Beltiņas vārtiem. Redzam zibidīgi ar ķērāju cimdu darbojas Rikars Norvaiš. Tāpēc iesākusies arī viņam šī spēle. Mazam atkārtojumā, kas ir Valentīns Vilktīsovs, kurš izdarīja šo metienu smātiem. Uzvēk vairāk par 8 minūtēm palikušās līdz pirmā perioda beigām. Arī redzam jūs ekrānos hokeja klubā Zemgale LV galvenais treneris Valerijs Kuļibaba. Viņi dot norādījums tiem spēlētājiem. Redzēsim, vai kāds no viņu norādījumiem arī tiks līdz vietā. Redzam hokeja klubam Zemgale vēlreiz iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Redzēsim, kā viņa tas izdosies. Zemgale nostājās. Metiens uz vārtiem, vārtu stats. Redzam, cik to bija hokejas klubs Zemgale, lai būtu savus pirmos vārtus šajā spēlē. Redzam, kas vēl komandas saspēles veidotāji Rustavs Beigavs. Svarāk sāks meklēt pretspēlētāju. Viņš jau tas neizdodās. Rīpijā arī tā Cimermanis. Tāvs Ozols ir tas, kurš uzsāk, mēģina uzsākt komandas uzbrukumu. Minūte gan izspēlēta ir otrā reizes vairākumā šajā spēlē. Un šeit jau Jūjāma Mīsis ir iespēja veidot uzbrukumu. Alīsons Rīpu, Rīpu pietur. Atspēlē aptekā vienam no saviem partneriem. Ļoti labi pagrīdz vērtienas vārtiem. Un šeit arī Rihards Norvaiš ir tas, kurš jau kārtējā reizi šajā spēlē apliecina savu modrību un nosargā vārtus neskartas. Redzam, ļoti bīstami īstais vērtienas Īdis Makārava izpildījumā no vārta priekšas. Es atvainojies, tas ir tas ir Artūrs Šilovs. Vārtos, kurš šim ir demonstrējis ļoti pārliecinu sniegumu. Bet Rihards Norvaiš ir atsācis šodien rezervē. Zemgalē vēl 30 sekundes, lai realizētu skatlisko vairākumu. Mazliet vairāk pa 6 minūtēm palikšies pirmajā periodā. Bet viens uz vārtiem šeit ļoti pašaizlīdzīgi tiek mietējis blotēts. Un Zemgale jau 17 sekundes, lai mēģinātu kaut ko darīt lietas labā. Arī Pādersons. Spēlē uz labo malu. Rīpu pietur. Viņš šeit no kļūdās un spēka paņēmēs. Pēc vienu no Zemgales hokejistiem tiesneš svilpa klusē un spēle var turpināties. Zemgale mēģina veidot uzbrukumu.
Tas ir Popovs. Diezgan ilgi nostājušies uz Zemgales koklīs. Arī pa Balgales piespēle uz vidu. Piespēle precīzi. Tur jau dodas Benhards. Kreisās malas man ir uz vidu. Un redzam arī šeit, pret viņu tiek pielietots spēcīgs paņēmums. Tiesa noteikuma robežos. Tā kā spēle var turpināties. Benhards ir tas, kurš cenšās iegūt ripu. Arī pa Ozols. Mietiens uz vārtiem tiek bloķēts. Un ripa. Tur jau noteikti cīņa par ripu. Pies vienos gotu stūriem. Labi arī spēlē Richards Zimmermanis. Arī Kalas Ozols arī. Viens no ražinākajiem aizsargiem hokeja klubu Zemgale LL sastāvā. Un zināms arī, ka ar ļoti labu metienu no zilās līnijas, kur karjeras laikā jau arī ir vairākas reizes pārspējas vārds. Redzēsim arī viņam šajā spēlē, tas izdosies. Arī hokeja skola Rīga cīņa pie borta. Un šeit jau bīstami metiens zvārtiem. Redzam, Richards Zimmermanis ir vietā un laikā, lai apstādinātu šo metienu. Bet Rīga turpina uzbrukt. Viņa pieredzis Ovens un bīstams metiens zvārtiem šeit. Redzam, Richards Zimmermanis ir tas, kurš apliecina arī savu gatavību šajai spēlē. Un parāda, ka tik viegli viņu šodien pārsteigt nebūs iespējams. Redzam, ļoti labs metiens Rīznieku izpildījumā, diemžēl pēc atlikošās rīpas brīdī nonāk pie Zemgales, kur viņi arī kļūdās. Un šeit jau redzam, ļoti vārdsargiem neparocīgs metiens, kad vairāk spēlētāji priekšā, teiksim tā, ļoti grūti ir, kad aizies skatu. Un šeit jau Zemgale iespēja vietot uzbrukumu. Miesis dodas priekš pa kreiso valu. Rīpu pietur, diemžēl neizdodas saglabāt. Arī pie Zemgale. Metiens priekšu. Bīstam situācija metiens vārtiem. Šeit mietīs tiek nobloķēts un Rosīnskis met uz vārtiem, Rīpa lido garām vārtiem. Negalā izdodas Rīpa saglabāt. Vēl mazliet vairāk pa 4 minūtēm palikšos pirmajā periodā. Komandas steidz nomainīties. Rīpa hokeja skola Rīga. Izdodas Rīpa saglabāt, bet jau Zvēl mēģina dodas priekšu Popovs! Meties vārtiem! Redzam, Šīlovs atkal apliecina savu meistarību vārtos šodien. Vēl viens Zemgale iespēja uzbrukt. Pietur. Šeit ļoti labi bija domāta piespēle uz vārtu priekšu, bet diemžēl neviens nevēja. Un šeit Rīgai iespēja uzbrukt un metiens vārtī. Redzam, ko neizmantoja hokeja klubs Zemgale LL. To ļoti labi savā labā izmanto hokeja skola Rīgā. Un redzam, numara 18 ir tas. Viņš precīzi. Kristaps Krasniņš, viens no komandas jaunākajiem spēlētājiem, bet redzam, viņam arī uzsāca komandas kapteiņa pienākumu. Ir tas, kurš 3 minūtes un 33 sekundes pirms spēles beigām izvirzā hokeja skola Rīgu vadībā. Nu, redzam, ļoti labs. Vietējums padevās Kristapam Krasniņam. Tagad jau Zemgale ir tā, lai arī viņš šī spēles favorīti. Viņi ir tie, kuriem būs jāatspēlējās. No nē, no 0-1. Rīpa Mīsus, neprecīzi piespēle uz vidu. Atkal jau hokeja skola Rīga mēģina veidot uzbrukumu metienu vārtiem. Šoreiz vietā ir Richards Zimmermanis. Tagad vairāk pa 3 minūtēm ir palikušās pirmajā periodā. Redzēsim, vai Zemgalē izdosies izlīdzināt rezultātu, vai arī šīs uzdevums tiks atlikts uz otro periodu. Rīku Makārovs. Tagad neprecīzi piespēles priekšu. Zemgalē Rīpa saglabā šeit! Jau bija Zemgalē. Diezgan labi izdarība izlīdzināt rezultātu, bet laikā un vietā ir hokeja skola Rīga aizsargi. Mīsus dodās priekš metienu vārtiem. Šīlovs rīpa atvēra, bet diemžēl ķērājs viņam neizdodās rīpa saglabāt. Adelsons dodās priekšu, pietur rīpa, kreiso malu piespēle uz vidu. Nav neviena vārta priekšā, ko varētu piespēlēt. Zem Bormanis. Rīpu. Viņi veidot uzbrukumu.
Es atvainojos, tas ir Arturs Komjakovs. Arī pieteikts šajai spēlē. Ar parasti ir ierastu 19. Numuru spēlē Kristis Bormans iespējams. Kāda trauma un uz ar to vietā šodien ir Arturs Komjakovs. Vēl viens bīstams un redzam! Hokeja skola Rīga ir uzņēmusi apgriezienus 0-2 pirmajā periodā, kad jāspēlē 2 minūtes 11 sekundes pirmajā periodā. Numur 35. Vēl pirms tam pieminātājs Antons Trastešenkovs. Viņam izdodās būt vārtus. Redzam, arī Oliks Rokins ir diezgan priecīgs par vārtu guvumu. Un tas ir tāda diezgan augsta duša hokeja klubuma Zemgale. Kā jau pieminēja pirms tam, hokeja skola Rīga jau šo sezonu ir pārspēlējis ļoti labi apliecinājis. Pēc tam pārpēc 4-3 pēc hokeja kluba Kurbats. Un arī tagad viņi kā te iet uz pilnu banku, lai arī šodien no Jelgavas aizbrauktu ar uzvaru kabatā. Zemgale dodās uz priekšu. Vecinis mēģina veidot uzbrukumu gribu pieturu. Vēl turpina veidot uzbrukumu. Šeit ir bīstams metiens uz vārtiem. Tikai pēdējā momentā Šilovs ieraudzīja Rīpu. Rīpu iegūja pilnās kapenis uz Grumanis. Šīsos veido uzbrukumu. Rīpu miezis. Vecam šeit vēl viena neizsaprašanās Zemgales izpildījumā. Un labi tas, kad Tomas bija palīdzību, kur Kristis Kolarīga tiek izvilās līnijas jau neutralizēta. No 20 palikusies pirmajā periodā. Redzēsim, vai Zemgalī vēl izdosies kaut ko vēst pa labu šajā periodā. Redzam, arī pirmā vēdējā minūte sāksies. Pirmajā periodā. Pārmetiens. Arī jūs ekrēnos Jūsaps Jākapsons. Viņš būs tas, kurš mēģinās uz komandu pret savu bijušo klubu. Pagaidām uz tam Bego maiņa devusies laukumā. Ar asistentiem Novakovu un Richardu Benkardu. Mēs pārums pirms iemetiena un vēl izdodās iemetiem vinnēt ar Ipu Kāls Ozols. Vēl priekšmetiem zvārtiem un šeit vienam bija īstam garvārts tabu Lido Ripa. Tad vēl izdodās momentu Ripu saglabāt. Mēs ko Ripu izmet ārā. Un šeit jau atkal hokeja skola Rīga mēģina sev diezgan ētējā tiekstajā vietā pie zilās līnijas Rīpu atņemt. Es domāju, arī šeit nelielais tehnisks gaļķis hokeja kluba Zemgale izpildījumā. Arī šeit Rīpu saglabāt. Es vienkārši jau tagad piespēlē roku tiesnes atkur spēli. Esam atkārtējumā. Jā, tieši tā. Vēl šī vienaldos numura 18. Bija tas, kur Kristaps Krasniņš bija tas, kura dēļ spēle tika apturēta. 25 sekundes plakšās uz pirmā perioda beigām. Viņa vēl vinnēja iemetienu. Redzēsim, vai viņiem izdosies vēlreiz šajā periodā kaut ko vairs par labu. Pagaidām redzam pēdējās minūtēs hokeja skola Rīga ir uzņēmusies. Ofensīvu un tas būs diezgan arī neatāks pretinieks visā sezonā kopsezonā. Un redzam arī pirmais periods ir noslēdzies. Diemžēl hokeja klubam Zemgale negatīvi 0-2 ir iesācies pirmais periods. Pārtraukumā varēsiet redzēt labākos kadrus no iepriekšējiem apkopēt hokeja līgas spēlēm. Kā arī Sportsienas komandas sagatavotās intervijas. Ar jums tiekamies pēc pārtraukuma.
Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Sporta centra skatītāji. Esam Mogo ledus halē, kur Optibet hokeja līgas regulāra čempionāta ietveros. Hokeja klubs Mogo savā laukumā uzņem Liepājas vienību. Mēs redzam Liepājiem. Visāk šo spēli diezgan aktīvi vairāk kā pārdodas pretnieku vārds. Un te piespēle metiens bīstamī. Mogo uzsāk uzbrukumu. Spēlējās. Metiens. Lielisks vārtos Liepājnieku vārtsargs Nazāros. Līdz ar to arī komanda pēc piecām nospēlētēm spēlēm turnīra tabulā ir izcīnījusi tikai vienu punktu. Tiek pie rīpes. Lielis pietur rīpu ar korpusu. Atspēlē to cinkām. Cinks. Un bīstams metiens Mamonov izpildījumā pēc gūtajiem vārtiem. Un Liepājnieki spēlē pilnā sastāvā. Līdz pirmās trešdaļas beigām 4 minūtes rezultāts. Marenis lieliski nodemonstrēja savu individuālo meistarību. Atspēlēja pretinieku, arī vārtsargu un gūst ļoti skaistus vārtus. Pietur ripu un... Te varēja sanākt bīstams moments arī Mogo komandas izpildījumā. Un pavirši nospēlē Freis, bet ir Lipas jau Liepājnieki un vārti! Roverš Štelmahers pēc nekļūdava piespēles panāk 1-1. Šeit mēs redzam atkārtojam nekļūdavas pietur rīpu, atspēlē to Štelmaheriem. Un Štelmahers ar skaistu metienu iedzen rīpu vārtos. Ceturtais vairākums un šeit jau bīstams izgājiens Liepājnieku komandas izpildījumā. Metiens Žučkovs pāri vārtiem. Kot kalnu metienu un vēlreiz kalnu metiens. Lielis to bloķē Marenis. Bīstami Štelmahers vārti. Roberts Štelmahers panāk 2-1 Liepājnieku labā. Nu, cik negaidīti. Liepājienieki nonākuši jau vadībā ar 2-1. Lieliski Štelmahers saņēma piespēli no Nekļūdova, lai izvirzītos vadībā 2-1. Šeit jau bīstami Kārlis Ozoliņš no vārta priekšs griezienā. Gandrīz panāca 2-2. Liepājnieki un bīstami atspēlē to partnerim. Nu, šķiet, ka šī piespēle gan bija lieka, varēja arī pats Ričards Fomins. Liepājnieki 22. Vicinskis. Vicinskis iesaudzo zonā. Atspēlē to partnerim. Metiens, lielis Nazāros. Augstkons bīstami. Pēc mūkām jau dodas Egīls Kalns. Iedodas Egīlam Kalnam izdarīt metienu. Un te jau bīstami atbild Liepājnieki. Manam sastāvs pagal vienība. Matvičs, Vicinskis. Vicinskis mēs pa vārtiem un vārti! Lieliski šo epizodi noslēdza Pankevičs, kas gata Gricinska Fominam
Fomins pie to rīpu. Atņem to Fominam Gricinskis. Vārti! Gatis Gricinskis pagarinājuma. Pagarinājuma jau pašā sākumā. Minūte un 8 nospēlnētas pagarinājumā. Gatis Gricinskis ar spēcīgu plaukstas metienu gūst uzvaras vārtus. Panākot jau 3-2. Mogo komandas labā. Latvijas čempionāta pirmā spēļu kārts pēdējā spēle starp diviem turnīru favorītiem hokeja klubu Mogo un hokeja klubu Kurbadu. Ziemiņš labi izspēles vārtu priekšā aizsniec līdz ripai Andris Siksnis. Pieslēgties Kurbadu aizsardzību vārtu priekšai. Ozoliņš meties ripu vārtu priekšā un gaisā cimdā tver ripu Kuldis Čalpa. Labs uzbrukums skaidrs kā vairākumu izspēlē. Rihards Marens ātrā tempā labi izspēlē ripu elegants vārtu guvums Rihardam Marenim. Skaisti individuāli spēlē Mogo uzbrucēs un atklāja mača rezultātu. Rihardam Marenim otrie vārti šajā sezonā. Paslauskas saglabā ripu, taču neizdodas nogādāt viņam ripu līdz Mamonovam. Un nu jau ātrā tempā Edgars Homjakovs labi piespēle. Skaisti izspēle metiens garām vārtiem. Metiens no zilās līnijas. Nu, šobrīd jau. Un tikmēr izgājies Mārtiņš Cipuls 1-1. Un neizdodas viņam pārspēt Henriju Anču. Atvairu viņš šo metienu. Vēlreiz Maslauskas pirmais pie rīpas. Jā, nu, nesalīdzinām ātrāks viņš kā lielākā daļa viņa pretnieku. Un izcila izspēle. Maz, pavisam maz pietrūks Jānim Ozoliņam šajā epizodē. Vēlreiz eleganti pārspēt pretnieku vārds ar Gaukskalns no tur rīpa zonā. Tā piespēles priekš Želubauskim. Otrā mājiņa laukumā. Saimniekiem Želbovski metiens atlaist ripu vārtu priekšā un nu, tālāk līdaciņā izlacot nosargāšos vārtus Uldis Čalpatāli, viņš bija izlidojis. Un vēlreiz ātrā tempā Juris Ziemiņš. Viens izlauzās pret Uldi Čalpu, taču vēlreiz izcīna ripu Mago, tiek kavēts viņš spēlētājs, taču tiesnešas vilpa pusē. Noreidījums Teskos un kļūdās, Ronalds Cinks viens pret Uldi Čalpu un vārti nav, vārtu nav. Viegli atpazīstams Rihards Manens laukumā, vienīgais viņš Mago rindās ar sarkaniem cimdiem un tikmēr Jurs Upīts panāk neizšķirt pēc Laura Rancevu piespēles. 5 minūtes 11 sekundes spēlēts otrajā trešdaļā un viesiem izdodas panākt neizšķirtu. Un izcina ripu Gats Gricinskis. Gricinskis apsludo vārtus, metiens un vārtus labiņš un ripa vārtos. Gats Gricinskis atgriež vadībā laukuma saimniekus. 55. punkts Latvijas čempionāta karjerā. Gana pieredzējis daudz sezonas aizdīs viņš Latvijas čempionātā. Vēlreiz viņš uzbrukums mailē. Labi piespēle rezultāts 3-1. Rihardam Marenim otrie vārti. Gricinskim izcila piespēle. Īsi, pavisam īsi pēc 2-1. Panāk jau 3-1 laukuma saimnieki. Notur to uzbrukuma zonā Homjakovs. Nu, uzņēmums apgriezienas hokeja klubs Kurbats gaisā. Pazaudē ripu Anšs paliktā spēlē. Neviens nepaspēja izdarīt atkārtot metienu. Saglabā ripu Kurbats. Bluku metiens no zlās līnijas un vārtu pārliktas glābi komandu. Un vēlreiz ar kājsargu glābi vārtus. Henrijs Sanči atkārtotais metiens no Asalēņķa. Hartmans bija precīzi taču ar kāju. Tālāk uz priekšu atgriežas uzbrukuma zonā Siksnis. Lavrēno metiens nolūst metiens Lavrēnovam. Un vēl viens bīnspēks metiens 4-1. 4-1 panāk Kārlis Ozoliņš. Īsi pirms otrās trečdaļas izskaņas vēl viens vārdu guvums laukuma saimniekiem. Un kļūdās aizsardzībā Renārs Valters. Viens uz vārtiem Gats Gricinskis pēdējā brīdī centās atstāt ripu Želbovskim. Nu šoreiz neizdodas izkupināt vai ripu Čāp. Tikmēr Cipuls otrā laukuma pusē atlēts ripa. Un nepaspēja atlēkt šo ripu vārtos raidīt. Neizdodas Kurbam, es būtu šim mēģinājumu doties uz priekšu, sprukts, atstāja ripu Cipulim, Cipulis, metiens un ripu vārtos. Mārtiņš Cipulis panāk rezultātu 2-4, 6 minūtes, 42 sekundes spēlēts. Cipulim otrie vārti šajā sezonā.
Un tikmēr Magā dodas uz priekšu, spēcīgs meties garām vārtiem, vēl vien atlaikuši ir Ripa un Gatis Gricinskis panāk 5-2 otrie vārti. Gatis Gricinskis spēlē trešais punkts arī Rihardam Marenim. No. Un pretuzbrukums Jānis Sprungs un Lauris Rancevs pret Ronaldu Cinku sprukta metiens garām vārtiem. Šā piesaistās cīņā raida pats arī pārpus savas aizsardzības zonas. Brīdī, kad nu, aizsargi nelīdz galam šajā spēlē daudzās episodēs nospēlējuši. Tikmēr vēl viens vārtgūns Mārtiņam Cipulim. Rezultāts 3-5. Cipulim otrie vārti šajā spēlē, otrie vārti šajā periodā. Labi spēlē Pankēvičs pret Krišjānu Rēdliku, neļauj Rēdlikam saņemt ripu. Un no jau vārtu pārliktas vēlreiz glāja pēc sīkšņu metienu Kurbadu. Par pirmais pie ripas Lībskārgs. Un Komjakovs notara ripu, pats dodas uz priekšu 3-0. Un rezultāts 4-5, minūte 23 sekundes pirms mača beigām. Lauris Rancevs panāk 4-5, kuļūdās Mogo aizsardzībā. Viens Hevī Sanču palika pret trim pretspēlētājiem. Čāpats lai vārtus, pārmetien šajā epizodē nebūs sprukts, kā sestais laukuma spēlētājs dodas palīgā. Anči iesaisties cīņā laukums Suri ļoti pārgalvīgi šajā epizodē spēlē. Bluks no zilās līnijas metiens nav. Bloķēts metiens, tūkši vārti Kurbadam, taču rezultāts 5-4 uzvaru šajā cīņā svin Mogo. Esam atpakaļ jums tiešraidē no Jelgavas Halles, kur pēc pirmā perioda maniekiem diezgan nepatīkams rezultāts 0-2. Redzam arī atkārtējumā labākie momenti. Šeit pirmā vārta autors Kristaps Krastiņš izdir savu komandu vadībā. Un jau pēc neilga brīža Krastašēnovs bija tas, kurš palielināja Hokejas skolu Rīgu vadību līdz divu vārtu pārsvaram. Redzēsim. Jelgavnieku galvenais treneris Valērijs Kuļbaba būs kāds norādījums, būs devis saviem padotajiem pārtraukumā. Visticamākais, kad arī būs atrasts īstos vārds, lai komanda cīnītos par uzvaru šajā spēlē. Paralēli arī šai spēlē norit vēl divas Optimate Hockey līgas spēles, kur savā starpā tiekās viena no šīs sezonas favorītiem hokeja klubs Kurbats. Diezgan spēcīgā sastāvā noformētā šo sezonu hokeja klubs Prizma. Tur pēc pirmā perioda hokeja klubs Kurbats ir vadībā 3-1. Un arī vēlēnās paralēlajā spēlē, kur savā starpā tiekās Mogo pret hokeja klubu Liepāja, tur arī favorīts status šajā spēlē apliecina hokeja klubs Mogo. Nezinu arī, kā šīs spēles beidzās. Bet mūs sagaida vēl divi intriģējuši periodi šajā spēlē. Redzam arī hokeja skolu Rīga ir devusies laukumā. Diezgan ļoti daudz darba bija Arturam Šilovam pirmajā periodā. Viņš bija arī tas, kur viņam jāpateicās par to, ka vārti joprojām uz hokeja skolu Rīgas. Sagaidamies uz hokeja klubu Zemgalu vārta elīdes ir sarkana apaļa nulle. Mēs mazliet iesildās pirms otrā periodā. Mums ir krēdnots viens no mača galvenajiem tiesišiem, Krišu Kupčus. Arī numur 9, Andrejs Kudršovs. Viņam asistē, kā jau pirms tam pieminēju, viņa tiesiši Elijs Trankals un Dārzs Zundek. Arī hokeja klubs Zemgale devušies laukumā. Vai viņiem otrais periods būs veiksmīgāks par pirmo. Ja runājam par noraidījumiem, Zemgale spēlē diezgan disciplinēti. Un pirmajā periodā nenopelnīja vienu noraidījumu, toties viņiem bija iespēja spēlēt divreiz skailiskai vairāk. Un tiesa nevienu no iespējām neizmantojam, bet redzēsim, vai arī šajā periodā komandas spēlēs tikpat disciplinēt, un vai viņi būs iespēja spēlēt skaistam vairāk. Un jūs sagrādinās arī hokeja skolu Rīga galvenais treneris, Paliks Sarokins. Diezgan apmierināts, viņš varbūt pēc pirmā perioda padotie, redzot ievēro spēles plānu, un
Viņš mazliet varbūt pie disciplīnas jāpiestrādā ar noraidījumu, bet visamā pirmais periods ir hokejas skola Rīgas zīmē. Un redzam arī abu komandu pieredzējušie spēlētāji, komandas kapteiņs Renārs Undels, numur 9. Viņam iesaistīs sezonas garumā noturēt īpat labu spēles stilu. Un arī reizi Artjoms Ogorodņikovs. Jāgos hokejas skolas audzēknis, arī viens sezonu nospēlējis hokeja klubu Kurbats, bet pēc tam ir atgriezies hokeja klubu Zemgale LLU sastāvā un ikdienā nodarbojas ar treneru darbu, audzinot nākamā paaudzi hokejā. Un palīdz spēle atsāksies, jo kīsās iemtienā, diemžēl Rīpa neizdās iegūt ar Rīpa hokeja skolu Rīpa, kreiso malu dodās uz priekšu. Tiek uz labā man, tur pirmais pie Sāsera Sīnskis. Grūmās piespēlē apakaļ. Jo šeit diezgan neveiksīgi un atkal vēl viens metiens vārtiem. Šeit ļoti labi vārtos darbojās Rikards Cimernens. Tāpēc ko Rīga mēģina atkārt uzbrukumu. Bez viņa ilgais vārtiem ir numur 39. Mēs no komandas aizsargiem. Tas ir Vladis Laskoņšēvs arī. Otro sezonu spēlē hokejas skolā Rīga un šeit Zemgalē jau bija izlība. Zemgalē mēģināja ļoti tehniski apzīdīt savu pretspēlē, bet tiemžēl pēc spēlētājs bija pārāk šajā duelī. Zemgalē cīnās par Ripiņiem, tas arī izdodās. No kos dodas priekš, tiemžēl neizdodas apspēlēt savu pretspēlētāju. Ripa Zemgalē mēģina viedot bīstam uzrukumu. Un atskan tiesneša švilpe. Mēs laikinājumās arī numur 33, viens no komandas asistentiem, tas ir Gļeps Prokorenkovs. Arī redzam, tā kā komandas sastāv spēlē veidā pārsvarā jaunie spēlētāji, jauniem spēlētājiem ir uzticēti komandas kapteiņa asistenta pienākumi. Rīpa hokeja klubs Zemgale. Mēģina veidot uzbrukumu. Pietu Rīpu. Rīpu Bernhards. Dodāsies vārtiem piespēles priekšu. Zemgale izdodas Rīpu uztver, bet nesako mēties vārtiem. Rīpa jau Begals. Mēģina apspēlēt savus pretspēlētājus. Visiem daļai arī izdodas. Rīpu Naukovs. Mēģinās piespēlēt Jākums, un diemžēl neveiksmīgi. Un izskola Rīga izveida Rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Rīpu Bernhards. Un redzam. Un redzot, jūs iemetiens pie Akušilovu sargātiem vārtiem. Un cenēsot, tiesnes bija fiksējis zonu. Redzēsim atkārtojumā. Arī ir iemetiena Adelsons. Viņš jau neizdodās Rīpa izcīnīt ar Rīpa hokeja skola Rīga. Veidot uzvirkumu. Šodien arī pie vienā hokeja klubu Zemgale LLU aizsargiem. Esam arī otrā perioda sākumā, kad ir nospēlēts 2-2 minūtes. Esam Zemgale īspēju veidot uzvirkumu. Pietur. Atspēl zilā līnija metiens vārtiem. Esam pagaidām Zemgale nostājusies, lai veidotu uzvirkumu pretnieku zonā. Pagaidām pēc viņiem neizvadās, arī pie Jorens Grauts. Joprojām arī cīņa par Rīpu hokejas skolu Rīga aizsardzības zonā. Un redzam arī otrā perioda sākumā hokejas skolu Rīga netaisās sadot iniciatīvu hokeja klubam Zemgale. Rīpu Begals. Rīpu Pietur. Niklaus Balgals metiens vārtiem, Rīpu lido garā vārtiem. Un tiesnesis paceļ roku un atcīmredzot sekos noraidījumus. Šoreiz jau Zemgale LLU sastāvā. Pirmā reize Zemgale iespējams spēlēs skaidrs kā mazāk. Un redzēsim, kā veiksies šis uzbrukums. Atpakaļ skolā Rīga Pietu Rīpu. Numur 9. Renārs Undels dodās priekšu piespēlē priekšu dienu no saviem pretspēlētājiem. Visam situācija. Joprojām ir hokejas skolā Rīga Pietu Rīpu.
Viņš sešu laukumu spēlētāju sastāvā, aizsarētās soda laikā. Mēģina veidot uzbrukumu. Viņš redzēsim, vai kādam no hokeja kluba Zemgales svētam izdosies iesu ripu. Un jā, viņžēl hokeja kluba Zemgale pirmo reizi šajā spēlē spēlē skatiskajā mazākumā. Mēs atkārtumā noskaidrot, kāds ir iemesls. Un šeit hokeja skola Rīga mēģina veidot no viena uzbrukumiem, bet Rīgers Zimmermans darbojas vārtos. Redzam, laukumā bija 20 Vītoliņš, tiesinē labi zināmais Harijs Vītoliņš, bet viens kāds no aizvēlētiem. Redzam, Zemgalē. Marks Mešaks ir tas, kuram jādod cīsties 2 minūšu noraidījums. Viņi izspēlēts 3 minūtes pirmajā periodā. Un šeit tev Orzils Kurnišovs mēģina veidot uzbrukumu, metiens vārtiem. Un šeit veiksmīgi pēc atlākošās ripas Jārājs Cim darbojās Zemgales vārtu vīrs Rihards Zimmermans. Vaļēja trešo reizi šajā spēlē pārspēcēju un viņi sargā pa cietoksi. Mēs iekrēmos arī Begaumaiņa. Šiem spēlē trenders mazliet pamainīs virknējumus. Redzot joprojām, arī skuda galbūt tā teikt eksperimentā sastāviem. Viņot atrast labākās maiņas. Un šodien nomināli otrā maiņa šī ir. Kā redzam, Marks Mešsargs. Šajā spēlē bija paredzēts Marks Mešsargs kā otrajā maiņā, bet redzot, treneris ir mazliet pamainījis virknējumus un viņš ar vietā Bernhards, redzam šeit dīstam situāciju. Šeit ļoti bīstams moments. Atkal Rihards Zimmermans ir tas, kurš pat labāk dod par savu vārdu drošību. Redzam, atkārtējumā atkal hokeja skola Rīga bija ļoti bīstams moments izveidojies. Bet vēl 5 minūte ir jāspēlē skatiskajā mazākumā. Un 5 minūtes 37 sastāvē otrajā periodā. Zemgalē brīdi izdodas viņai tiemtienu, ripnē izdodas raidīt no savas aizsardzības zonas, bet tagad ar spēcīgu metienu tas tiek arī izdarīts. Ripu numur 39. Tas ir Vācijos Konišēvs. Viņš ir 24 gadi, bet komandas sastāvā viņš skaitās kā viens no piedzēkšanas spēlētājiem. Šo redzam šeit ar tādu hokeja skola Rīga bija savas uzbrukums. Ar tādu kā tenisa raketas veizienu ripa tiek saglabāta uzbrukuma zonā. Un šeit jau uzbrukumās priekšu dodās hokeja skola Rīga. Mēs zem ļoti ilgāt apspēlē savus redzspēlētājus. Vēl 12 sekundes viņiem, lai realizētu skatās kaut vairāk un redzēt, lai viņi tas izdodies. Un jau Artūrs Šielovs signalizēja par to, ka tūlīt Zemgales spēlēs pilnā sastāvā. Mēs vēl arī neizdodās realizēt savu pirmo skatās kaut vairāk un šajā spēlē. Zemgale atgriežās pilnā sastāvā. Redzēsim, kā veiksies šis uzbrukums. Arī hokeja skola Rīga. Labo malu dodās. Tas ir šeit. Tas ir Šenkovs uz priekšu, ar ripu. Tā divi cīņā pie vārtiem, veiksmīgāk ir hokeja skola Rīga. Tas vēl Kornišovam. No Vītoliņš un esam redzot tiesnes fiksē zonu. Tad mums ekrānos arī numur 20. Raimonds Mikas Vītoliņš. Varbūt jāpaskatās, lai Vītoliņš ir radinieks ar galveno hokejistu, tā teikt, dinastiju Harijiem Vītoliņiem. Kā zināms, Harijs Vītoliņš ir ne tikai
Zinās hokejs, viņa tēvs un vecais tēvs arī bija. Arī Vītoļņi un visvērts jau tika mēs trīs pauzēs. Ir vēl dodās priekšo, Garoņikos pa kreiso malu mēģina atstāt priekšpēlē, bet iedz vārtiem diezgan bīstams metiens. Šilam neizdevās rips, neizdevās. Diezgan pārliecinoši un rips ķert, tāpēc arī uzmetums turpinājās aizsardzības zonā. Un šeit jau hokeja skola Rīga iespēja vīnēt šo uzbrukumu. Viņi turpina cīnīties, Krasašenkovs. Vītoļa metiens vārtiem, Cimermans atvaira. Rīpa komandas kārtēns Krišs Grundmanis, viņi ir četri. Un šeit diezgan bīstam Rīpa izlēc vārtu priekšā, kur neviena nebija. Un hokeja skola Rīga bija iespēja veidot kārtējo bīstamā uzmetumu šajā spēlē. Un pagaidām hokeja klubs, kad ir nospēlēts Grundmanis jau 7 minūtes. Pagaidām vēl nav hokeja klubam Zemgali izdevies uzlauz Sancienšu vārtus, bet diezgan aktīvi turpinot, es domāju, ka ilgi tas arī vairs nav nepavīdz. Uz informāciju arī no daudz darbiniekiem. Puslaika pārtraukuma. Mietiens jau pie hokeja skola Rīgā. Rīgā izdodas uzvarēt iemetienu. Ātri vien rips tiek zaudēt un jāsteidz jau pēc rips uz savu aizsardzības zonu. Tikai pārmetienās ir redzēt. Šeit maza vārda aprājums starp Jākobsonu un no 12. Tas ir Patriks Trasuns. Tiek pie hokeja skola Rīgas vārtiem. Zemgalē izdodas vīdnēt uzbrukumu. Sadomies iemetienu, bet šeit jau iemīstam situāciju pie Agušielā sargātājā. Zemgalē turpina uzbrukumu. Redzēsim, ko viņi būs izdomājuši. Beigalā metiens vārtiem ļoti mani. Nezinu, mānīgs metiens partneriem. Bīstams izdomājums. Šeit bīstams moments! Redzam, Beigalās bija tas, kurš turpināja uzbrukumu. Uz tā mēģinot viltīt pārspēc vārtsargu pats, bet uz tam jau atrodot kādu no komandas biedriem. Un redzam, tiesnesis ir atsimredzot atkal fiksēs pārkāpumu un redzam, mēģina atrast kādu no... Nē, žāk ļūdos. Tiesnes izdomāsēja pa pārmetienu un atkal jau kārtējā reiz pēc kārtas iemetienas būs pie hokeja skola Rīgas sargātējiem vārtiem. Iemetiena Adelsons, izdodas Ripu iegūt. Kārauda metiens vārtiem, kur diemžēl Ripu nobuķēt kāds no hokeja skola Rīgas spēlētājiem. Ripu Zengala, Begaus. Neizdodas piespēlēt kādu no spēlētājiem. Un šeit jau Zalāns ir tas, kurš dodas priekšu, bet viņa reidu veiksmīgi aptur hokeja klubu Zemgalē LLU spēlētāji. Numur 10, Mežnieks Rīpu piespēlē apkārt Prohorenko. Un šeit jau bīstam situācija pie Zemgalas vārdiem metiens vārtiem. Šeit veiksmīgi darbojās. Un acīm redzot tiesnes fiksē noteikumu pārkāpumu un otro reizi hokeja skola Rīga būs iespēja šajā spēlē spēlēt skaidrs kā vairāk un redzēsim tūlīt par ko noraidījums. Tas ir šiem pretiniekam par rokām. Atzīm redzot tāds ir tiesnešu traktējums. Vēlēsimies Vītoļš pret Krista Pmīlera iemetienā. Tiek veiksmīgāki hokeja klubs Zemgale. Aleksejs Popovs ir tas, kurš iedās izcies 2 minūšu noraidījumu. Jānās Sundels, Pieter Rīpu, pagreiz jau malu.
Viņi veido kādu no kombinācijām. Konšēls atspēlē apakaļ. Rikens vārtiņš šeit ļoti bīstami. Tāpēc Rikards Cimermans ir uzdām augstumos. Tiesas ir atturējis spēli. Tas ir iemesls. Redzot, jā, tā arī ir. Iemties būs pie Rikarda Cimermaņa sargātajiem vārtiem. Raimonds Miks Vītols iemtienā pret piedzīvšo Olipiņu Kisovu. Zinot, neizvēlēts viņa tieptiem, bet izvadās raidīt ripu ārpus savu aizsardzīt zonas. Rīgas spēlēsies ar Šilovs, atspēlē apakaļ. Hokejskola Rīga mēģina veidot no savas aizvērts uzgūmu. Šeit jau kļūdās Hokejskola Rīga. Zemgalva mazliet sākus presingot. Būdam mazākumā. Redzēsim, vai šis lēmums atmaksāsies. Ļoti veiksmīgi Zemgalva pietur ripu. 52 sekundes viņiem jāspēlē mazākumā. 48 sekundes, tāpēc vēl Rīgu vairākumā, lai viņi sāka to realizēt. Redzēsim, vai viņi ar otrā piegājienu tas izdosies. Arī tu priekš runas. Un šeit jau bīstam situācija! Kārtējo reizi šajā spēlē Rihards Cimermanis ir tās, kurš neļauj trešo reizi pārspēt Hokejskola Rīga hokejus. Redzam šeit. Pa diviem tiek atbruņots Krišs Grunmans un ļoti bīstama situācija izveidojās pie Cimermaņa sargātajā vārtē, kur jau viens pats uz mētēju bija palicies Jevto Kīmovs, numur 19. Es arī Rihards jūs etmēnos. Ir otrā sezona hokeja klubu Zemgale LLU sastāvā. Labi divi ar Eni Petkusu nosīt mājā. Galvas spēles laiku. Šoreiz treneris arī izvēlējās Rihards Līdvārtos. Zemgalē vēl. Zemgalē pauksies trietā pret pieciem. Vēl iztavs. Šeit jau Benhardam trietā pret pieci bija iespēja būt vārtu savu komandas labā. 16 sekundes jāspēlēt 5 pret 3. Pēc tam ļoti eleganti tiek atņemta ripa un iegūt svaidzīgās sekundes mazākumā. Visus Mīlērs turpina forechekingot komandas pretspēlētājus. Šeit jau viens retiens zārtiem. Mēs zinām arī otrā periodā. Hokejskola Rīga ir dara visu iespējamo, lai hokeja klubs Zemgale tiktu atsācās ar šo, ka redzēsim, vai viņa tas izdosies. Es vēl apkārt Rīgu sāku uzbrukumu, kreiso valu. Iekiens hokeja klubu Zemgalē LLU. Mēs esam dzīves zonā. Šeit divi cieņi pie borta. Iesaistās vēl Adelsons. Un šeit jau mežnieks ir tas, kurš veido komandas uzbrukumu. No 41 sekundi jāspēlē mazākumā. Zemetienis uz vārtiem. Šeit jau Zemgale ir iespēja veidot uzbrukumu. Ilja Makārovs pa kreiso malu dodas priekšmetienis vārtiem. Šeit Šilovs ripu nenotur un spēle turpinās. Zem šeit jau Aka Lasumi. Mēs viens vēl bija šajiem jāgalnieku spēlētāji. Jorens Grauds, kurš jau otro reizi šajā spēlē iesaistās divcīņā. Šeit Šilovam diemžēl neizdodās ripu pieturēt. Un šeit jau sako, tā teikt, mazliet tāda džudo cīņa uz ledus. Esam arī no komandas biedriem tādā iepriekšējā epizodā saņem uzmodinājumus Ilja Makārovs. Šajā sezonā arī pirms tam vairāk sezonas aizvedot Liepājas Vēja pilsētā un šī viņa pirmā sezona ārpus Liepājas. Visams moments meties vārtiem vārti!
pēc apstiprinoša tiesneša žesta ar zemgalī tā, kas sateltē rezultātu starpību līdz minimumam. Tad tieši tas viņam arī izdodas skaidrs kā mazākuma ietvēlēs. Redzam šeit neveiksmīgi Šilovam neizdodas ripu ķert un Artjoms Ogorodnikovs ir tās, kurš mēģinās atdzīvināt hokeja klubu Zemgale LLU uz uzvaru šajā spēlē. Arī, lai cik labi šodien darbotos Artjoms Šilovs vārtos, viņš arī viņš šajā spēlē pārspēts. 1-2, Mājiniekiem ir projām nelabvilgs rezultāts un jāspēlē 17 sekundes skaidriskajā mazākumā. Ko mēs dar hokeja skola Rīga vairākumā, to izdara hokeja klubs Zemgale mazākumā. Redzam, komandas rezultīvākais spēlētājs Mārts Mies arī šodien papildina savu punktu bagāžu, tikko pie piespēles. Zemgale atkal spēlē pilnā sastāvā, 7 minūtes. 50 sekundes ir palikušās līdz otrā perioda beigām. Ļoti aktīvi abas komandas aizdušo pēc vēl viens. Šeit jau Zemgalē bija iespēja veidot vēl vienu bīstamu uzbrukumu. Zemgalē ar Zemgalē saņēmušies ar šiem gūtajiem vārtiem. Redzēsim, kā šo vārtu gumbu būs reaģējuši hokeja storīgi. Tā vipu mazāties vēl Cimermanis. Bils viņa pie borta. Šeit jau vairāk hokejas iesaistās. Un redzam šeit gandrīz rīpa nonāk līdz hokejas skola Rīgas spēlētājiem. Šeit jau ļoti eleganti Popo uz Nauko zonas priekšu. Naukom ļoti labi izdevās. Ar eleganti maņšatību apspēlēt savu pretspēlētāju. Un uzrakums turpinās. Rīpa Popovs. Rīpas jau steica numur 33 Kāls Ozols. Arī viņš, Kaisars, demonstrē meistarību un apspēlē savu pretspēlētāju arī pietu. Redzam, diezgan augumā ražants ir Kālis. Netik viegli Ripu nav atņemt. Ar Ripu Begaus dodas uz priekšu, apspēlē vienu pretspēlētāju, tur ātri viņš tiek atbruņots. Šeit jau hokeja skola Rīga ir iespēja doties uz rukumā. Neizdodās metiens uz vārtiem, ar Ripu jau atkal Ozols. Spēcīgi raidījumi Ripu nogādā tiek Rusmanam Begavam. Begavs ātri vien tiek atbruņāts un jau atkal hokeja skola Rīga dodas uz priekšu. Vidīts vārtiem, Jorena Graudu metiens tiek bloķēts. Šeit Zemgalē iespēja veidot uzbrukumu. Redzam ļoti labi. Homjakovs iet iekšā. Šeit mazliet pietur, bet tiesnesis Filipa klusē. Atsīmēdot noteikumu robežās viss. Joprojām cīņu redzam. Pēc vārtiem Zemgalē saņēmusies un jau aktivizējusies. Redzam, vai viņiem otrā periodā izdodasies noslēgtas pozitīvas notas vai tomēr arī redzam skatītāji diezgan neapmierināti par tiesnešu lēmumu. Redzam jūs ekrā no Sansons. Tiesnes bija fiksējis zonu. Tiesnesim, tas viss bija labāk redzams, nu kā skatītājiem atsīmēdzot. Viņš šeit hokeja skola Rīga viņa iemetīnu. Tā labā māla dodās priekšu, piespēle pa gaisu. Un šeit jau atsīmēdzot piespēle roku. Tādam no hokeja skola Rīga spēlētājiem. Un iemetīns būs Tiesnes signalizēs to, kad iemetīns būs viduszonā. Zagrānās līģis. Tāpēc tā pievienētājs Vaislavs Konišēvs. Adelsons jau kārtējā reizi šajā spēlē demonstrē individuālo meistarību iemetienos. Uzvarot iemetienu. Arī pa Krīžu Grūnmanis. Mēģinām viņu kā no pretspēlētājiem. Ļoti aktīva spēle notiek viduszonā un šeit jau Homjakovs dodas priekšmetējas vārtiem un šeit zibenīgi ar ķērāju cipgu. Darbojās Šilovs, neļaujot otro reizi šajā spēlē sev pārspēt.
mazliet vairāk pa 5 minūtēm palikušās otrā periodā. Nu, redzēsim, vai Zemgalē būs otrā periodā izdevies mazāk pagaldēt rezultātu starpību. Zem ievietienā mēs pret Gerzinišo Undeli. Tiesas teica, ka esmu pēdējos norādījis uz ievietienu un Zemgalvīnē ievietienu. Pietur Lipu, tās pirmais steids. Kārklīčs vēlties! Martī! Redzam, Zemgala uzņem apgriezienus. Nu, neērtā 0-2. Rezultāts ir kļuvis 2-2, un tas ir Kristaps Millers. Dāvis un kungu, redzam, viens no komandas. Pirms dažākiem spēlētājiem ir uzņēmies līderu lomu, un turpina vilt savu komandu. 2-2. Vēl mazliet vairāk pa 5 minūtēm palikušos otrajā periodā. Arī Ļigaus Ļebiģevs neskopojas ar apsveikumiem pēc vārda gūma. Un tagad jau psiholoģiskais pārsvars ir uz svaru kausē nosvēries pa labu hokeja klubam Zemgalē. Redzēsim, viņiem izdosies tāpat turpināt. Šeit jau vēl viena iespēja. Redzam arī Kogu Roņikovs. Un šeit nav, esam redzot, kā viņš arī tiks pie piespēles. Cīņa par Ripu turpinās. Roņikovs. Jā, tieši tā. No Mežsargā. Es atvainojos, jā, no numur 23 Marks Mežsargs un numur 10 Jānis Ričards Kārkliņš ir tie, kas asistē vārtu gūmā Kristapam Milleram. Nominālis atvertā maiņa. Tikai vienīgais, kurš ir pamainīts, tas ir Marks Mežsargs ir no otrās maiņas nosūtīts atvertu un acīm redzot šis Valērija Kuļibabas strateģiskais gājiens ir atmaksājies. Iemetienā tās vienkos pret Vegau. Pagīto Rīgi izdodās viņiet iemetienu. Vēl 4-20 jāspēlē līdz otrā perioda beigām. Un šeit jau Zemgala vēl viena iespēja veidot uzbrukumu. Diemžēl Berkanam neizdodas Ripu uztart, bet Ripu Zemgala saglabā. Ripu Novakovs. Cīk pie borta Ripu Ozols. Līdz izdodās viņam atspēlēt un gan drīz jau Zemgalē atkal bija iespēja visam uz vārtiem. Arī pa Zemgalē. Turpin veidot uzbrukumu atspēlē apakaļ. Arī pa Berkārds dodās uz priekšu. Šeit viņu pēdējā momentā atdotie kāds no hokeja skola Rīga aizsargiem. Arī pa Grauds. Zem, šeit nevarēja iet iekšā uzbrukuma zonā, jo kāds bija no Zemgalē. Redzam šeit, kas pa spēku paņēmiem. Šeit jau vēl viena iespēja vēst uz vārtiem. Pēc hokeja skola Rīga spēka paņēma vienu uzbrukumu turpinās. Un šeit arī tas notika drošāk. Šīvēls ir tas, kurš ar ķērājcīgu piespiež Ripu un iemetienis būs pie hokeja kluba. Sadainojas hokeja skola Rīgas sargātiem vārtiem. Lākumā devusies Vīto Ligmaiņa. Nomināli trešā šodien. Arī asistentiem jāmaiņā viņam akstu Rihards Liģis un numur 35 Antons Trastošenkos. Spēle turpinās. Ripu Mateiko dodas uz priekšu. Liģim neizdodas Ripu uzsvērt. Ripu jau hokeja klubs Zemgala. Vēl 3 minūtes jāspēlē otrajā periodā. Zemgala Ripu pietur. Ilma Kārās mēģina veidot komandas uzbrukumu. Tad būs no situācijas atspēlē apkārt savam partnerim. Tiesnes atļaut spēlēt. Tāpēc to Rīga mēģina veidot uzbrukumu.
Viņš šeit jau otro vārtu autors Millers. Joprojām aktīvi mēģina, tā teikt, braucēt spēlēt hokeja skolē Rīga. Gan ierēdz jau viņam viņš galas sāp sagādājas hokeja skolē Rīga. Un cerams, ka turpinājumā teiks tad sagādāt vēlreiz. Un šeit jau arī bijis no situācija. Un mazam fani ļoti neapmierināti pēc tā, kad kāds no hokeja skolē Rīga spēlētājiem bija ieslidojis vārtsargu laukumā. Un mēs esam atkārtām skatīties šī suvidināšanas iemeslu. Jā, šeit nebija speciāli domāts. Es jau kaut kā skolu Rīgas spēlētājiem netīšām ieslīdēja Rihards Cimermiņu vārtos. Varētiem nesakos. Varam mazliet pārliecināties, Rihards izstāsts pēc pirmā perioda. Es esmu augstas dušas, arī viņš ir saņēmies. Un otrajā periodā demonstrēja atzīstam sniegumu. Mazs nesaprašanos. Tad arī viens no līnītīsišiem, tas ir Elijs Trankalis. Kokais viņa dēvšos uz iemetienu. Kaut īsās par tundeli iemetienā. Abu komandu nomināli pirmās maiņas. Pēdējās divas minūtes. Un hokejs, un redzam arī, tomēr uzbrukums uz Cimermaņu vārtiem ir vainagojies ar vairākumu hokeja klubam Zemgale LV. Redzēsim, vai viņiem ceturto reizi jau šajā spēlē būs izdarīts. Jā, un metiens un vārtī, ļoti labi! Tas ir neviens cits kā Māris Miezis. Pāris sekundes tikai bija vajadzīgas. Lai hokeja klubs redzēja pēc eleganta pagrieziena. Māris pietur ripu. Un ļoti elegants metiens uz šitiem. Un redzam Māru Miežu viltīgais metiens. Sasniedz Andris Saturns. Zemgale jau ir vadībā, kad jāspēlē mazāk par divām minūtēm otrajā periodā. Nu, redzam arī omlīgā smaidīgā Oļa Gasarokina. Mēs tagad redzam nopietno un rokas agristojušo Oļa Gasarokina. Nu, ir pamats būt neapmierinātam. Redzam arī viens no kapteņa asistentiem Valentīns Pievkīsos ir tas, kurš ticis pie rezultatīvas piespēles. Ļoti negaidīgs metiens bija uz Šilovu vārtiem, diemžēl viņš arī nereaģēja. Nepasadījums mums spēja reaģēt ļoti ātri. Un tas arī vainagojas ar vārdgumu. Bet tagad, diemžēl, Zemgale spēlēs mazākumā. Rustams Begovs ir tas, kurš par sišana 0 devies uz divām minūtēm. Redzēsim, vai Zemgalei izdosies arī otro periodu iesākt mazākumā. Tas vēl zināt, ka uz periodu beigām nevien hokeja skola Rīga vārds nav gūsi. Vienreiz jau Zemgale šodien ir vārds gūsi mazākumā. Redzēsim, vai viņam izdosies tas otrais. Ļoti aktīvi Zemgale mazākumā turpina spēlēt. Iekopjot tā saukto pressing, jeb forechekingu. Un redzam neļauj mežniekam uzsākt uzbrukumu. Un arī tas vainagos panākumiem. Uz brīdi izdodās atņemt ripu. Redzam ļoti tehnisks spēlētājs ir Adelsons. Un ar veiklām rokas kustībām uz minūti paralizē hokeja skola Rīga uzbrukumu. Redzam, ar Zinskim neveiksmīgi. Neveiksmīgi mēģināja izmest ripu savas aizsardzības zonas. Un tagad Zemgale 30 sekundes ir jānoturās skaitliskajā mazākumā. Lietiņas vārtiem ir Rīkārds Cimermanis, dāmas un kungi. Redzam, arī viņš ir uzņēmis apgriezienas un šajā periodā izteicis lielu trekmanē.
vārtu gulumiem savos vārtos. No minūte un 3 sekundes jāspēlē ar Rustamam Begovam un Skatavskajam atzākumu. Šodien tikai Rustamam Begovam, bet arī visai hokeja klubu Zemgale Lūdzu četrniekam jāspēlē Skatavskajā mazākumā. Degos ir tas, kurš degos uz iemetienu. Bet viņš pēdējā momentā tiek nomainīts. Pēc tam Miller Jakobsons dodās priekšu kreizo malu. Piespēles priekšu. Jakobsons iegūs vērtīgas sekundes. Konišēvs dodās par labā malas priekšu. Zem ļoti labi lagas Konišēvs pietur ripu. Šeit 5 minūtes, 5 sekundes jāspēlē. Un tā, dāmas un kungi, otrais periods ir noslēdzies ļoti labi. Otro periodu raizīšu hokeja klubs Zemgale, kurš sev no tik nērtā 0-2 ir pratuši atspēlēties un atgriež intrigu šajā spēlē. 3-2 pēc diviem nospēlētiem periodiem. Patraukumā varēsiet redzēt sportsens.com sagatavotās intervijas un iepriekšējā spēļa labākos momentus. Tiekamies ar jums pēc pārtraukuma. Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Kā man tev pieteikt, tu esi hokeja skola galvenais treneris, Latvijas jauniešu izlases galvenais treneris, vai tu vēl esi arī hokeja federācijas valdes locekļa kandidāts? Nu, es domāju, tas valdes locekļa kandidāts, laikam tas nāk līdzi, jā, vismaz nekādas atcelšanas tam nav bijušas, jā, un esmu, lai gan šogad tā daudz mazāk sanāca darboties tieši federācijas, tiksim, valdes sēdēs kaut kā īsti, tie treniņi šogad ir vakaros. Un tad tās valdes sēdes arī ir uz vakaru pusi, līdz ar to neesam bijis, bet tās visas pārējās, tās prezentācijas, jā, viss kārtībā. Es kaut ko varbūt piemirs, varbūt tu vēl esi kādas labdarības organizācijas vai veterānu kustības pionieris? Nē, es mēģinu koncentrēties uz to, kas ir dotajā brīdī, skaitos vēl viskaut kādās lietās, bet tas, ko es daru, tiešām tās pamatlietas, to dotajā brīdī ir hokeja skola Rīga un kaut kur saistība ar tādu 18 izlases. Vai tu kā hokeja skolas Rīga galvenais treneris vari objektīvi paskatīties uz Latvijas čempionātu? Varu laikam katru gadu kaut kādas izmaiņas ir un tā tālāk, bet nu droši vien, ka varu. Nu, tev ir 3 punkti uzvar 4-3 pret Kurbadu, ļoti skaisti, 2 punkti pret Liepāju un 3 punkti pret Lido. 8 punkti, jūs laikam esat 4. šobrīd, jā? Nu, vietas tā īpaši, laikam, es neskatos, kurā vietā tur mēs esam. Mums, kā saka, tas aplis jāpabeidz, un tad mēs varam apskatīties. Es domāju, labā ziņa tā, ka priekš puišiem tas tomēr ir forši, ka tu neesi pēdējais, ja, ka tu esi augstāk. Un čempions uzvarēts. Tu esi apspēlējis čempions, un ne tikai, ja tu esi tādā no 8 punktu pirmajā aplī, droši vien, ja mums to pateikt pirms čempionāta sākuma, mēs teiktu, ņemam. Jums jau vēl spēle viena. Bet dotajā brīdī, jā, mums vēl ir viena spēle, un jāsaka, gribētos vēl pie kādu punktu tikt. Ko šie rezultāti, kā piemēram Kurbada 3 zaudējumu, ko tas rāda, kad ir kaut kur ir izlīdzinājies spēku samērs un ja arī
U18 bāzes klubs spēja iekost čempionam? Nu, es domāju, labi, es nemāku teikt, vai tas ir izlīdzinājis. Es domāju, tas līmenis ir apmēram tāds pats, kā tas ir bijis pagājušā gadā. Varbūt, man, es teiktu, laikam pat nedaudz varbūt augstāks kaut kādos brīžos liekas. Ja? Jo, nu, Mogo komandā ir tādas paaudžu maiņa neliela notikusi, ja spēlētāji turp šurp ir aizstaigājuši, ir Kurbats ir, nu, vēl pastiprinājies, ja. Tāpat laikā tiešām viņi pirmajā aplī zaudējuši 3 spēles, ja. Zemgale tik uz klāt pie bijušajiem Mogo spēlētājiem, bet kaut kur būtu kaut kādās līnijās, varbūt pat kaut vājāk kļūs, ja, atkal Liepāja tur nepārāk iet noteikti finansiālās iespējas nav tik lielas, un līdz ar to mēģina Liepāja arī uzspiest uz tiem saviem puišiem uz Liepājas audzēkņiem, nu, vai arī tiem audzēkņiem, kas ir mājās vismaz dotajā brīdī. Tā kā, tas līmenis ir tāds, īsti nevar saprast patiesībā. Droši vien tās trīs komandas, kas ir, un Prizma, protams, jau Prizma, nepiemēram, atkal Prizmā, protams, tas līmenis ir krasi cēlies Prizmā līdz ar to, ka ir pienākuši tie spēlētāji, kurus mēs zinām, kur tiešām ir Latvijas izlases principā spēlētāji, jau nu bijušie, un labi spēlētāji, un līdz ar to tas kopējs iepakojums arī izveidojas tāds daudz labāks. Nu, kā tad tu gribētu teikt, ka tas vidējais līmenis ir cēlies vai nav? Nē, nu tev kā valdes locekļa kandidātam, protams, jāsaka, ka pēdējos 2 gadus, kopš es strādāju valdē, ir cēlies līmenis. Nu, tas līmenis ir cēlies. Es nezinu, cik daudz tur man kā valdes locekļa kandidātam ir tas nopelns. Es domāju, ka nopelns ir tiešām tam hokeja fanātismam un klubu saimniekiem, jā, kas ar to nodarbojas, kas vēlās, lai tās komandas iet uz priekšu, kas vēlās, lai redzēt arī kaut kur savu komandu, savu ieguldījumu tātad. Un liels prieks, ka tādi cilvēki vispār ir. Vai arī tev, domēm jāpasakās, jā. Protams. Vai tev kā Mogo bijušam trenerim nav greizsirdība, ka nu, Mogo arī tīri labi spēlē? Jā, nu dotajā brīdī, cik nu greizsirdība, man nu, ir prieks, ka Mogo ir tā nedaudz pamainījies un ka tas virziens ir nedaudz savādāks, ja ir vairāk arī tādi jaunāki puiši un tiešām ļoti ātri hokeja. Es domāju, Mogo ir, principā, dotajā brīdī ir ātrākā komanda visā līgā, pilnīgi noteikti. Es skatījos, Mogo spēlā Kurbadu, nu līdz 4-1, ja, nu, es teikšu, ka abas komandas principā spēlēja, nu kā tagad saka, varbūt negluži atklāto hokeju, bet aktīvu uzbrukumu hokeju, un bija uz vienu pusi un uz otru pusi, un ja būtu jau pašā sākumā Kurbadam bija izgājiens 3-2, kur beigās 2-1 paliek, Cipuls iziet 1-0, divreiz meta, teiksim, nu varēja tas rezultāts arī, bet ko es gribu teikt, man likās, ka tīris skatāms un sakarīgs hokejs ir. Es domāju, ka skatāms noteikti ir, protams, tās kļūdas, teiksim, kaut kādas kvalitātes kļūdas ir arī redzamas, bet tāpat laikā mēs skatāmies uz mūsu lielo komandu Dinamo un mēs tur arī redzam daudz kļūdas. Pie tam, tomēr, tur ir darbs uz lielajiem laukumiem, šeit uz mazajiem, un uz mazajiem tās kļūdas laikam redzamas vairāk, un viņas ir arī, tās kļūdas arī ir biežākas, jo, nu, tomēr, daudz tuvāk visi pretinieki, teiksim, tā viens otram virsū var uzskriet ātrāk, ja nekā uz kaut kādiem arēna Rīgas laukumiem, ja, vai, tā kā mums ir Latvijā Ventspils laukumi, ja. Tā kā, nu, tajā zinā, es domāju, hokejs ir daudz dinamiskāks nekā KHL, pilnīgi noteikti. Es zinu, kad ir cilvēki, kuri saka, ka, nu, arī es runāju ar Evaldu Grabovski pirms iepriekšējās kārtas, viņš saka, man tas Dinamo nepatīk, tur tik daudz mainās visu laiku uzvārdi, ka viņš saka, es skatīšos Mogo ar Kurbadu, nu, tur tā kā es viņus visus zinu, ja, nu, kaut kāds šāds moments arī parādās. Nu, arī labi droši vien, jā, tur tiešām ir vairāk spēlētāji, kurus zina. Nu, gan izjāsaka, ja kurš hokeju, nu vismaz mazliet pazinēs, un tad jau ir parok dziļāk, tad tiešām visi uzvārdi ir gana zināmi un gan interesanti. Un ja kāds ir jauns, tad arī uz to ir interesanti paskatīties, kā viņš, vai viņš izcelsies šeit uz Latvijas līgas fona, ja, vai neizcelsies. Nu, runājot par to ātro hokeju, par tiem daudziem momentiem, nu jāsaka, jā, protams, te tā strukturālā, varbūt tā sakārtotība tāda nav, un puiši vairāk ar sirdi spēlē, un no, tie momenti daudz, un skatoties uz Mogo. Bet tāpēc jau smukāks viņš ir. Jā, tāpēc skatoties uz Mogo hokeju, protams, arī, nu, tā vienmēr ir bijis tā, ka Mogo izveido daudz momentus, bet arī pret viņiem ir momenti, un ja mēs skatāmies tādā lielā hokeja mērauklā, ja, tad tik daudz momenti, cik veidojās spēlē, nu,
piemēram, pret Mogo vai to pret cik momentu izveido Mogo pret Kurbadu, nu tas nav tā kā, nu lielā hokeja tādā līmenī tas nav normāli, ja, kad tev pa spēli tur iziet 2 pret 1, 3 pret 1, tur divreiz pa periodu vai kā, vai 1 pret 0 skrien, ja. Nu tas bija svētki, ja, ja kāds 1 pret 0, es, ka nezinu, reiz 10 spēlēs, ja. Bet nu tāpat laikā es saku, te ir mazie laukumi un te ir bišķi savādāk tā lieta, arī nevar vērtēt, teicam, pēc kaut kā KHL mērauklus. Man skatoties arī bija interesanti un faktiski ir prieks, ka nu, šie puiši, kas pārodās no ārzemes vai kas nav ilgstoši, nav redzēt, kā Rihards Marens, nu, es arī, es faktiski gaidīju, nu, nu, būs, nebūs, nu, būs, nebūs, jo, nu, tur gandrīz viņš pie Dinamo, gandrīz pie izlases ir bijis, nu, tā vai ne, un, nu, iet viens spēl, otrs, trešā nav nekas, un tagad badāts, viņā Gricins kustais būtībā spēle pret Kurbadu, jā. Jā, nu skaidrs, ka visiem ir jāiespēlēs un katrā līgā ir savas īpatnības un arī, arī katram spēlētājiem droši vien pret sevi tās prasības, kaut kur varbūt tas ir uztraukums, kaut kur tas ir tāda nesaprašana īsti, nu ko tad īsti darīt šajā līgā un kā spēlēt, kādi tevi partneri blakus, jā, kā ar viņiem sadarboties, tā kā noteikti tam visam uz to visu aiziet laiks un kā tu minēji, jā, mums jau ir spēlētāji daudz, kas no tajā brīdī varbūt nav devušies uz ārzemēm, kas ir arī teikuši, ka dosies uz ārzemēm, nu teikt to pašu Pujats nosauksim, jā, ka principā viņi ir iemetušies šajā Latvijas virslīgā un ir sapratuši, ka nu, te arī ir riktīgi jātrenies un te ir jāspēlē un arī viņiem tas sākotnējs sniegums varbūt nav bijis tik labs un ar skaidrs kā laika viņi progresēs, bet šeit jau vairs neiet, nu, nav runa pa kaut kādu naudu, jā. Viņi redz, ka tas līmenis, ka viņi te var saglabāt savu līmeni un sākt spēlēt, jo nu gan tas ātrum un dinamisma ziņā viss ir kārtībā. Nu labi, vēl daži jautājumi par Mogo, lai gan tu jau neesi Mogo treneris. Man arī, teiksim, Igors Sminovs ir atnācis ar saviem puikām, vai ne, veseli piecnieki no, nu, pagājušā gada hokeja skolu Rīgas. Nu labi, es vēl viņus vēl es jaucu Pankeviču un Opeltu un Bakano tur vai ne, un, nu, bet tai pašā laikā arī, piemēram, ir Kārlis Ozoliņš no Liepājas, nu, ir redzam tāda, nu, es teiktu, kad diezgan tāds ne pat kodols, nu, ir normāla komanda ir. Jā, ir diezgan labs tas kodols un skatoties uz atkal uz Rīgas, uz Mogo spēlēm, var teikt, ka nu jā, viņi izmanto daudz vairāk, izmanto tos 3-5-niekus savējos vadošos 5-niekus un līdz ar to arī viņu tas ritms ir tāds gana labs, mums pagājušajā gadā bija Mogo, teiksim, vairāk tādi 4 tādi līdzvērtīgāk varbūt tie 5-nieki un teikšu atklāt, man bija daudz jārisina problēmas ar to, ka teiksim, nu visiem puikām jādod spēlēt, jo nu visi bija principā cienīgi spēlēt, ja, un tas kaut kur atstāja arī tādu nu negatīvu iespēju Jā, uz spēli un varbūt kaut kur mēs dēļ tā arī kaut ko zaudējam. Kopumā mēs zinām, ka nu, pagājušajā gadā arī regulārās sezonas ietvaros, tomēr mēs bijām plus 15 punkti. Tā kā, jā, it kā varbūt viss bija kārtībā, bet nu, laikam pietrūka dažas lietas, varbūt arī kaut kāds cits blakas lietas, lai to novest līdz labākām beigām, jā, līdz pārliecinošākām beigām. Viena no tām lietām, es domāju, arī ir tas ritms, kā spēlētājs spēlē. Nu, es saku, es negribēju pagājušajā gadā sēdināt kādu tur malā vai likt viņam izlaist maiņu, jo nu, visi puiši principā vienāda līmeņa bija. Labi, kas notiek hokeja skolā Rīga? Kas tas tāds ir par veidojumu? Nu, es jau zinu apmēram, tu stāsti skatītājiem mums. Jā, nu hokeja skolā Rīga, protams, tas veidojums mums ir tāds, nu mēs mēģinājām runāt par to, ka mums varētu būt bāzes, U18 bāzes komanda, vai tas mums izdevās, es domāju, ka pilnībā nē, jo nu vairāk spēlētāji ir hokeja klubā Rīga, pāris spēlētāji varbūt ir nevis varbūt, bet ir hokeja klubā Lido, ja. Un te neizveidojās šī tomēr līdz galam U18 komanda, bet tāpat laikā te ir vieta progresēt tiem puikām, kurus varbūt tās, kuri varbūt sākotnēji nebūtu šādā komandā iekšā vai būtu kāda solīta vai divas nosnotās komandas, dotajā brīdī man ir iespēja ieraudzīt, kādi viņi ir, ieraudzīt, saskatīt viņu raksturu, saskatīt viņu iespējas, kā viņi var spēlēt. Un jā, tas veidojums ir principā U18 bāzes komanda un progress priekš jaunajiem puikām, priekš nu, U18 vai nedaudz jaunāka vecuma puikām, nu, lai viņi ātrāk ieiet jau šajā vīru sabiedrībā. Jā. Un ja tu man prasi, vai hokeja skola Rīga vai hokeja klubs Rīga, jā, es nezinu īstenībā, kas ir labāk, jā, jo nu, hokeja klubs Rīga spēlē ar savu vai vienu gadu vecākiem puikām, jā, vai divu gadu vecākiem maksimums puikām, mēs spēlējam ar vīriem kopā. Jā, tā kā, nu, Tur tāda divdomīga varbūt situācija, kur būtu labāk. Ja? Skaidrs, ka tur ir ļoti daudz spēles, ja? Mazāk treniņu, mums atkal ir kā vairāk treniņu un mazāk spēles.
Esam ar jums atgriezušies atpakaļ Jelgavas ledushalē, kur savā starpā šodien tiekās tie, kas sako spēlēju, zin, kad tie ir hokeja klubi Zemgalē Lūl, hokeja skola Rīga. Pēc diviem aizdītiem periodiem ir ļoti aizroša spēle, mums šodien ir patrāpījusies. Pēc neveiksmīgi pirmā perioda, kur Zemgalē nācās piedzīvot divus vārdu zaudējumus, Zemgalē ir acīm redzot atguvušies. Un, ar jaunu elpu veinās spēles pāri savu labā. Redzam, pirmais bija Ogrodņikovs, kurš skaliskajā mazākumā guva Zemgales pirmos vārds. Un šeit jau Krīsas Millers ir tas, kurš izlīdzināja spēles rezultātu. Un turpinājumā arī viena vārti no Mārmiežu. Redzam, ļoti elegants metiens vārdu apakšējā stūrī. Un šoreiz Artūrs Šilovs bija vēlspēcīgs. 3-2 pēc aizdītajiem. Aizdītajām divām trešdaļām. Arī šai spēlē norīt divas Onkribēt hokeja līgas spēles, tāpēc tam jau minēju hokeja klubs Kurbats pagaidām ir vadībā ar 4-1 un otrajā spēlē vēl hokeja klubs Movo vadībā ar 3-1. Ja nesakos brīnu, tad šīs spēles arī tā arī beigsies, bet mūsu trešajā periodā sagaida ļoti liela intriga, kur no komandām šodien cilvēs uzvaru. Jādzin, jūs ekrānos arī Rināls Usinskis. Mazliet mazāk minūt 20 palicies uz trešā perioda sākumā, komandas jau dažās laukumos. Redzēsim, vai Oļeks Rokins būs atradis īstos vārdus, lai Hokeja skola Rīga turpinā cīnīties par uzvaru šajā spēlē. Aizam arī Jelgavnieku fani ir atnākuši uz spēli. Tas ir atbalstīt savu komandu. Un viņiem pagaidām ir ļoti liels pamats priecāties, ja pirmā perioda devās ārā diezgan nokārtiem deguniem, tad jau pēc otrā perioda aizam Loma ir uzlabojusies gan spēlētājiem, gan faniem. Rezultāts ir Zemgalē iepriecinoši 3-2, bet diemžēl Zemgalē vēl ir palicies noraidījums no iepriekšējā periodu, kā rezultātā Rusnumam Begovam būs 42 sekundes jānosēžus noraidīto soliņu. Zemgalē sekundes arī Valērijas Puļibaba, Zemgalē vēl galvenais treneris. Vai arī rezultāts pozitīvs, es domāju, ka Renders Kuļibaba ir tas, kurš no spēlējiem spēlētājiem vienmēr cenšas izvilkt maksimumu, un kas arī ir pamats, lai komandas šodien cīnētu uzvaru. Un spēle ir atsākusies trešais periods. No 30 sekundes Zemgalē jāspēlē ir mazākumā. Tad jau bīstam Rīga dodos vārtiem. Un šeit paveicās, tā teikt, Rikardiem Cimamenim Rīpus šērsoja vārtu stabu. Skola Rīga atkal uzsāk uz mumpu, kreiso malu, piespēle. Skola Rīga turpina uzvuk, un šeit augsta piespēle. Mācīm redzot, arī Zemgala būs izsarējuši trešo skaitlisko mazākumu šajā spēlē. Mazliet par statistiku starp aizdzītiem periodiem. Lai arī pārsvars rezultāta ziņā pieder hokeja klubam Zemgale. Tieši hokeja skola Rīga ir tie, kas ir izdarījuši vairāk metiens tieši uz vārdu četru stūri. Pēc diviem aizdītiem periodiem tieši 12 metieni. Zemgale pietukās ar 10 metieniem, lai trīšreiz pārsvērtu Artūru Šilovu. Kā arī iemetienos, šeit gan Zemgales demonstrēja lielu pārsvaru, 17-8. Tad es arī šādā pašā manierē spēle turpinās. Tiesi es Elvijas Varankovs palīdz nomainīties, kā kaut kas to arī spēlētājiem. Zinu, kaut kas to arī veiksmīgāk šajā vienatienā, bet Zemgalē jau steidz pēc Rīpu, tas ir Kristaps Jākupsons. Rīpu piespēlēt priekš, žēl neizdodas precīzi piespēlēt kādiem no partneriem. Rīpu Kaus Ozols. Lai domāt piespēlēt, diemžēl Legos ir piespēlēt nesvaru un
Atskaties ar šo cīnās. Šis Bērkāns jūs ekrānos. Arī viņš ir tas, kurš diezgan aktīvi spēle šodien ir pierādījis, ka ir godam nopelnījis vietu hokeja klubu Zemgales sastāvā jau otro sezonu paskārts. Tad ir tiesaši norādījis uz vienotienu Vītoliņš pret Adersonu. Pirms tam vairākais epizodās Adersons bija tas, kurš veiksmīgi cīnījās iemetienos un arī vinnēja šoreiz gan viņam nākās piekārtos. Un šeit mazliet nesaprašanās Zemgales aizsardzības zonā un arī izmēģis sāk iegūt uzbrukumu. Jorens Brauc, 15 rīpu. Veiksmīgi piespēl partneriem un šeit jau Zemgales spēku paņēmiens Graudu izpildījumā. Šeit, diemžēl, Rīpa nesasniedz adresētas vārdu priekš, kur jau Adelsons gaidīja. Šeit viņš neveiksmīgi nokrīt. Nu, viens no hokeja skola Rīgas spēlētāja. Un Zemgale ir iespēja turpināt uzbrukumu. Šis metiens vārtiem tiek atvairīts. Zemgale turpina ofensīvu. Rīpa Rīpu meties uz vārtiem. Šeit adresētas nesasniedz Rīpa kaut kur ieķerās ar spēlētājiem. Kāros ar Ipu. Un nāk trešais aizsardz pāris šodien Zemgales sastāvā. Papuls ar Makārovu. Un Zemgale turpina uzbrukumu. Un Ričards Kārkuņš. Un mums jaunākais spēlētājs. Un šeit jau Zemgalei. Pretinie zilās līnijas man bija iespēja pārtiet Ipu, bet tagad jau 16. Vienāls Rusīns, kas ir tas, kurš pirmais tiek ar Rīpas un atsimrezot tiesnes fiksē zonu. Iemetījums būs pie hokeja skola Rīgas sargātiem vērtiem. Iemetījumā Millers. Gendri izgādās Viņa tiem tur ir aiz uz zonu, bet tur jau sīvi cīņa pie Eva. Tur bortiem jau gan Kārkliņš, gan Adelsons ir iesaistījies. Turpat arī Millers. Es iesvēju, ja mēs vēl arī skuļu bābu pēc veiksmīgi aizmīt otrā periodā nav veicis kāds iepnējums. Sastāvā. Kaut ko Rīga dodās priekšā apspēlē vienu pretspēlētāju. Šeit jau bīstami! Kaut ko Rīga bija iespēja gūstot trešos vārdus, bet šeit to vārdu droši jāpateicās gan hokeja klubu Zemgalē Elu aizsargiem, gan arī Rikardam Cimermanim. Zemgalē izvēlēs Rīgas aizsardzības zonas. Es jau spēlētāju neapmierinātu pēdējā epizodā, bet tiesnieks Filip klusē. Atsimredzot, viss ir noteikumu robežās. Šeit arī krītījums arī hokeja klubu Rīgas spēlētāju. Ogorodņikovs ar elegantu pīnrētu apspēlē Jelsvēm pretspēlētājiem. Jākuzovs dodas priekš Zemgales sagalvē Ripu Kalu pietienas vārtiem. Zem Kalu Sozols ir tas, kurš mēģināja spēcīgu lauku smetienu. Iekarota Artur Šilava sargato Artmu. Zem tiesņiem brīvs Kalu bija metiens. Un šis vēlas spēlē labu lauku smetienam, nevis sev ierastajam spēcīgajam, noteikti šķēlienam. Es Kalvim diezgan labi atstrādājas viņa tagad laikā. Es esmu Zemgales iemetienā. Es esmu kā Rīga Rīpa dodās uz priekšu. Šeit jau bīstam. Šeit spēlētājiem mēģinās viens no hokeja klubu Rīgas spēlētājiem. Zemgales dodās uz priekšu, pa kreiso malu. Pietu Rīpu. Dodās tuvāk vārtiem atspēlē apakaļ. Un šeit jau Kristaps Millers bija vārtu priekšā. Šeit neizdodas Lenhardam uztart piespēli. Redzam, arī šeit ir samainīti virknējumi no 4. Maiņas. Tas Millers ir pacelts, acīm redzot uz nomināli. Uz nomināli uz 2. Maiņu, jo spēle arī Rusmans Begovs. Iesāk 2. Maiņā, bet acīm redzēsim, ka šīs virknējums arī šajā spēlē tiks atstāts. Valerijs Kuļbaba
ir atrasts pielietojumu vienam no saviem pieredzējušiem spēlētājiem, kurš arī šokar ir izcēlies ar vienu vārdu gūmu, kad otrā periodā tika no viens tika panākts 2-2. Uzams Zemgala turpina Ripu, Komikovs Ripu. Savagrīz ir piespēlē apkārt pret spēlētājiem, šeit mazliet līdz galvenie tiesi šo patraucē. Uzams ļoti tehnisks spēlētājs ir Rustams Begovs. Tas Ripu viņam turās pie slāpsiņas. Šādām īpašībām viņš arī savulaikā. Redzam, jo otro reizi aiz hokeja skola Rīga vārtiem, kāds no hokeja skola Rīga spēlētājiem. Salīdzinoši vienkārši šā situācijā nokrīt. Iespējams, varbūt kaut kas saistīts ar ledu. Arī ar pašu meistarību, bet nu redzēsim. Hokeja skola Rīga dodas priekšu. Šeit jau atkal bīstam tiek atdraudāta Rihards Cimermaņa vārtu drošība, bet viņš, kā redzat, ir līmenī. Es ietīk labi aizdīt pirmā periodu, kur arī Rihardam bija diezgan daudz darba. Otrā periodu viņš ir savu pretspēlētājs atstājis sausā. Aizdosim, lai viņam spēles turpinājumā aizdosies tas. Aizdosim, 6 minūtes nospēlēts trešajā periodā. Abas būs, kā mēs apmainās ar uzmanību ik pa laikam. Redzam, šeit jau Millers steidzās pēc Rīpas. Rīka hokeja skola Rīga mēģina piespēlēt. Un šeit jau pirmais bija Millers, kā aktīvi patraucēja pretspēlētājiem. Milleram iespēja meist. Metiens vārtiem. Vēl joprojām cīņa turpinās pie hokeja skola Rīga vārtiem. Un šeit jau Kārkliņš viens pats pie vārtiem. Neizdodās viņam Rīpu pārcēlēt pāri pārsargam. Šeit jau Millers steidzās pakaļ. Šajā periodā abas divas komandas ir apmainījušies ar aktīviem uzbrukumiem, diezgan bīstamiem. Redzēsim, lai hokeja skola Rīga izdosies izlīdzināt rezultātu, turpināt cīnīties pozīciju šajā spēlē, vai arī Zemgala būs tā, kas nestabilizēs. Mums ir redzot tiesnes fiksēt zonu, Zemgars pirms tām Ripu pieturēja, bet redzot mešsāks ir tas, kurš nepaspēja laicīgi izlidot ārā. Un Jēmtiens būs vidus zonā. Zem arī Zemgales LLU nākamā topošā mājiņa. Zemgales apbalsts līdzi aktīvi tiek apmeklētas Zemgales LLU spēles. Redzam, arī šāda spēle ir, kā piemērs man zem, kad vienmēr ir jācīnās līdz galam, vai arī kāds būtu rezultāts. Nu, tik nejā tā nolodīja Zemgala panākuši 3-2. Zitā viņam arī otrā periodā nosūcīts situācijas pārsvars. Redzēsim, vai viņi ir turpinājumā vērtējis to saglabāt. Šeit tāds Rīks teic, ka tas ir atkal tiesnešu šūpe. Numur 10 Mežnieks jūs ekmēnos. Tiesnešu signalizēja, ka toki iemetienis būs pie Rihards Cimermaņa sargātajiem vārtiem. Sikdienās arī brīdi bija hokejs no Rīga trenera personāls. Šeit īsās iemetienā pret Tundeli nominālā pirmās mājas laukumā. Šeit jau hokejs no Rīga izdodas Ripu pārtvērtu mēģināt veidot bīstamu uzbrukumu. Un šeit bīstams situācija pie vārtiem un diemžēl hokeja skola Rīga panāk izlīdzinājumu 3-3. Tad nominālā pirmā vaiņu vēl pārāk šoreiz ir hokeja skola Rīga un atgriež intriga šajā spēlē 3-3. Zamansons ir tas, kurš izlīdzina rezultātu. Un atgriež cerījumu hokeja skola Rīga šajā spēlē cīnīties pa punktiem. Un arī par uzvaru. Mazliet atvieglotāks pēc neķšķirt nesošā vāku būma ir Oļegs Sorokins. Tagad jau atkal Oļegs skola Rīga. Mums tiekam, kuri mēģinās turpināt šo ofensīvu uz tiem zvātiem. Nā,
Raisa Ansons, numurs 17, ir tas, kurš izdezina rezultāti, bet tagad Zemgalē iespēja doties priekšu. Vērkārt metiens vārtiem vārtu, Ripa lido pāri vārtiem. Zemgalē turpina uzbrukumu. Ar Ripu Vērkārts. Pietu Ripu joprojām ir acīm redzot Benkarna, Begova un Miller maiņa. Tā arī ir. Ar aizsargu pāri Rusinski un... Sauskursums ir otrs aizsargu pārī. Bija Krīs Žrumans, bet tagad jau nomēsis Kristapu Jākobsonu. Tagad vēl Rīga. Viņi veidot uzrukumu. Un šeit Begovs jau pa kreiso malu dodās priekš Pietu Ripu. Meklē kādu prespēlētāju. Piesaul metiens! Šeit nevar saprast, vai ir bijis vārtu gums, vai arī tiesas ir apturējis spēli. Nezēsim. Nezēsim, Begovs ļoti labi Pietu Ripu. Atbrīvo viens pats sev koridoru priekšā. Un jā, diemžēl. Rīgas pozīcijas Begovam neizdodās raidīt Ripu pretnieku vārtos. Jā, rezultāts 3-3. Jā, redzam, minūtes 52 sekundes jāspēlē. Jā, periodā. Visus jau devies iemetienā par tundeli. Nav arī pakļūst no Rīga. Pirmā maiņa pret... Esam redzot... Zemgales trešo maiņu. Redzēsim, kā veicīs visu uzvirkumu. Zemgales reklēma Ripu. Komikovs. Šeit... Rīpa izslīd starp slidām diviem hokeja skola Rīgas spēlētājiem, līdz ar to Zemgales atgavro Rīpa uzbrukumā. Zemgales turpina uzbruk. Un šeit jau redzam abas divas komandas ir iekarsušas. Ir tik spraigas spēles, kā tie reizi jau asumi. Zinu atkārtojumā. Tāpēc vienu aizsaku metieniem šos par Rīpu un savā starpā to man nesadalīja. Labi, trīs ginkars jūs akmēnos. Tagad jūs varu kausi ir izlīdzināši šajā spēlē. Redzēsim, kur būs tie, kas tos sacvers sev par labu atpakaļ. Zemgales metiens vārtiem neveiksmīgs. Ties jūs tur pāris plātēm. Kausi uzvalds Ripu. Spēlē apakai. Adesona, metnieks vārdu, metnieks tiek bloķēts, un šeit jau bija bīstam izdevīt. Iespēja veidot bīstam uzbrukumu hokeja skola Rīga, bet zemgalieši ir tie, kas to neļauj izdarīt. Un turpina uzbrukumu pretnieku zonā. Metnieks uz vārtiem. Šilovs ļoti labi darbojās Rīku. Un metnieks pēc hokeja zemgalies, zemgalies hokejas metien. Redzam, jākal ežas vienotīt kāls uzos. Tas ir tas, kurš mērīgā manierē apstādinšo Ripu savā ķērā cimdā. Un lai arī gados jauns sastāvs ir hokeja skolē Rīga, viņi jau tātie reizi šajā čempionātā pierāda to, ka ar viņiem ir jāreiķinās, jebkurā spēlē. Vai tad viņiem spēlē Kurbats, vai arī un redzam vēl ir bijis situācija aktivizējušies ir pēc trešā vārta gūma. Ripu Ogorodņikovs. Apslo pretspēlētāji dodas uz priekšu. Tiek ar Ripu. Ogorodņikovs ir tas, kurš uzņēmies ofensīvu un mēģina veidot uzbrukumu pie hokeja skola Rīgas sargātajiem vārtiem. Dzīvīgi pie bortā. Tiemēl joprojām Ripu saglabā. Ar Ripu Miezis. Miezis šodien šajā spēlē būs vārds. Šeit ļoti labi bija domāta piespēle pie Kīsām, bet pie Kīsās pēdējā momentā tiek neutralizēts. Līdz ar to Ripa līdz viņam nenomēr. Zemgale joprojām turpina uzbrukt un saglabā Ripu. Bet šoreiz gan Ripa tiek izraidīta uzbrukuma zonas. Jā, sāka uzbrukums pa jaunu. Valkuma vidū. Iespēja uz vidū. Tad Ripu 24 zālāns mēģina Ripu ieraidīt iekšā. Iesakmīgi. Tur pie tās pirmās Zemgales hokejisti. Rosinskis ļoti labi apveda apkārt. Dodas uz priekšu.
Jā, jā kaut arī skuļi babi ir mazliet paikstumētējis ar maiņām. Tātad spēlē vienā maiņā ar Raukovu. Redzēsim, vai šīs maiņas atspēlēsies rezultātā. Mums ir šeit bīstams moments. Raukovam neizdodas apspēlēt savu pretspēlētāju un pēdējām momentā viņš tika neitraizēts. Viņš vēl turpina uzbrukt. Arī pa Novikovs dodas uz priekšu, pietur ripu metiens vārtiem. Arturs Šilovs ir tas, kurš tāpēc arī šajā spēlē apliecina to, ka arī ar viņu jārēķinās. Iekatoties to, ka ir ielaiks trīs vārti, viņš turpina demonstrēt lietam ļoti pats sniegumu šajā spēlē. Un vairāk kārt jau ir izglābs komandu no vairākiem vārdu zaudējumiem. Esam laukumā nomināla 4. Māņa, kārtuņš Mešārs Millers. Un viņa šajā spēlē ir izdevies būt viens vārtus. Esam viņiem izdevies atkal. Arī Hokejas skola Rīga. Rīpa pazaudē, Rīpa jau Hokejas skola Zengale LV. Es jau priekšu. Kārtuņš cīnās par Rīpa, diemžēl neveiksmīgi. Spēlē turpinās. Arī pa Millers atstāv apkārt kārkuņiem. Kārkuņiem nu, bīstam piespēlēt gar vidus zonu. Tur arī kāds no hokejas skola Rīgas spēlētājiem jau arī pārtiek, kuri viņi demonstrējuši diezgan aizvienīgi šajā spēlē. Laidāk skreiz arbiņojot aizsargus uz divās līnijas. Šeit jau bīstams moments. Un redzam. Zemgales LV hokejistiem atkal ir jāpasakās Rikardam Cimermanim. To, ka 4. Reizi šajā spēlē netiek vārstāts. Redzam, nu, viens pats tur bija priekšā numur 34, Rikards Līģis. Iemetījums pie Zemgales Cimermanim vārtiem. Atsaukusies. Tad jau Zemgala iespēja veidot brīstā pret uz rūgumu. Metiens svārti! Redzam, Zemgala nav apslūbusi pēc iepriekšējā vārdu zaudējuma un parāda tikai to, ka viņi šodien grib aiziet kā uzvarētāji no laukuma. Redzam, Arturam Homjakovam jau pirmajā spēlē rezultātāts punkts. Un jau 4. Reizi šajā spēlē tiek pārspēts hokejas skola vārtu Rīgas Šilovs. Nāks jāc, kuri būs tie, kas ir asistējuši šajā vārtu gūmā. Viens no tiem ir Homjakovs. Un vārtus, ja nemaldos, gūva Adelsons, numur 22 vai arī Nāks Mešsargs, numur 23. Jūdī saprast. Šeit jau vēl viens bīstams uzbrukums, un šeit jau hokejas skolē Rīga bija iespēja izlīdzināt rezultātu. Redzam, cik ļoti dinamiska spēle šodien ir vērojama Jelgavā. Tiešām ļoti aizraujuša spēle arī priekš skatītājiem. Tieši tā, tā arī ir. Lasels Adilsons, numur 22 ir tas, kurš izvirs Zemgali. Jau otro reizi vadībā šajā spēlē, kad jāspēlē mazliet vairāk pa 7 minūtēm trešajā periodā. Un arī hokejas skola Rīga neklusē. Ogroņikovs dodas uz priekšu. Šeit Miezis mēģina neutralizēt, viņa tas neizdodas. Uz nūjas palicis Lazilos Končevs un acīm redzot būs noraidījums. Redzēs, jā. Redzot, Māris Miezis ir tas, kurš dodas izciest divu minūšu noraidījumu. Redzēsim, kā šis noraidījums iespaidos komandu kopumā. Pēc būtiem vārtiem uzreiz jāspēlē arī mazākumā. Bet jau Zemgales šodien ir demonstrējis ļoti atzīstams sniegumu mazākumā. Tad rūsot arī viens vārtus. Un treneris Valerijs Kuļbaba
drošību šajā mazākam ir uzticējuši Millera, Berhārda, Rosīnska un Grūnmaņa četrinieku. Redzēsim, kā viņas izdodas. Millers ļoti pašaizlīdzīgi spēlē ar muguru bloķējot metienu. Redzam, Zengala arī ļoti aktīvi spēlē mazākumā. Tas ir viens no, tā viena no panākuma atslēgām šodien, kāpēc viņi ir arī vadībā. Tiesa arī ļoti pašaizlīdzīgi komandas spēlē šodien. Un ļoti interesants gaidāms uz pēdējās 6,5 minūtes, un tagad Zemgala vēl ir iespēja. Berhārdam neizdodas atspēlēt apakaļ. Un redzam, ka pagaidām mazākumā Zemgalē ir tā, kas cenšas pie savus pretiniekus. Redzēsim, kā uz to reaģēs hokeja skola Rīgā. Arī Konišovs piespēlē uz labo malu. Tur pēc tās jau steidz numars 17. Redzēsim, vai izdosies viņiem nostāties. Mazāk pa minūtes Zemgalē jāspēlē skaidriskajā mazākumā. Šeit hokeja skola Rīga neizdodas Ripa noturēt. Un Kristupam Jākusam gan īsti izdodas Ripu raidīt no savas aizsardzības zonas ārā. Hokeja skola Rīga pietur Ripu. Veiksmīgi izdevās Ripu saglabāt. Iedots uzbrukums priekšu šeit jau gan rīziens pats. Pats priekšā bija numur 16. Ronaldos. Šeit Konišēvs mēģina metienu zvārtiem. Šeit ļoti labi Cimermans ar korpusu bija patvaira. Mazā pat 20 sekundēm Zemgalē jāspēlē skaidriskajā mazākumā. Zemes hokeja skola Rīga dodas uzbrukumā. Kumānovs ar Ipu piespēlē uz labo malu. Un šeit vārtsvargu laukumā ir ieslidojis Biškins. Numurs 16 ir ieslidojis vārtsvargu laukumā. Tiesnesis arī Vaču galvenais tiesnesis Andrejs Kutrašovs pa to arī signalizēja, kad ir pārkārt noteikumi. Redzam, par ko tika izpildīts skatītāju uļināšana. Zemgala vinnē iemetienu. Un atkal Zemgala spēlē pilnā sastāvā. Redzēsim, vai viņam izdosies spēlēt disciplinēt arī pēdējās 5 minūtes. Jo ļoti nepatīkami parasti ir būt noraidījums tieši, kad esi vadībā un spēles beigām. Šis bija tāds tikai mazs tests komandas pārbaudē. Šeit redzam aktīvu divcīņa. Komjakovs jau pirms tam šīs uzbrucēja trijo Mīsjus, Komjakovs un Adelsons. Tagad izvizduši Zemgala vadībā. Šeit arī bija vēl viena bīstama epizode no šīs maiņas. Hokejskola Rīga jau dodas uz priekšu. Pārsildo pārzilē līnijā atspēl apakaļ. Šeit atsīgākie Zemgales hokejisti pieturēt Rīpu. Ir tie atspēlēti uz otru malu. Tur jau pēc tās steidz Prohorenkovs, numur 33. Kostušenkovs ar Ipu, meties vārtiem, šeit jau bīstams meties! Rihards Cimermanis ir tās, kurš arī atbild par vārtu drošību un neļauj pārsteigt sevi jau ceturtā reize šajā spēlē. Kostušenkovs ar Ipu meties uz vārtiem, šeit bīstami, bet Cimermanis arī ir tās, kurš ātri vien novērš briesmas pie saviem vārtiem. Piespiešot Ipu pie ledus. Redzam ļoti aizraujoši. 3 minūtes 40 sekundes mūsu gaida. Jā. Tad redzēsim, vai arī pēdējā periodā. Atsies arī to, vai Riks un Rokins būs izdomājis pareizo taktiku, lai turpināt cīnīties par uzvaru šajā spēlē. Jā. Tad redzam 4. Vārdu gumā arī Julians Mīsus ir numara 8, ir 8. Metiens vārdiem. Tad pārliecinoši vārtos darbojās Rihards Cimermanis. Parādot arī to, ka uz birdzi viņi var uzticēties. Ļoti viegli ķerot Ripu. Sakos īmetiens.
pagaidām ievietīs vēl nesakos, bet acīm redzot, vismākais Oļegs Sorokins ir tas, kurš pieprasīs pusminūtes pārtraukumu. Mēs tam arī šeit uz taktiskā dēlīša tiek zīmētas kādas kombinācijas. Un ļoti ceru, ka viņi padotie ņems visu vērā un spēs realizēt, bet visticamākais Zemgales hokejs ir pretējās domās. Arī vēl arī Skuļa Baba dot pēdējais norādījums saviem spēlētājiem. Uzbundrina. Nezinu, kā izdosies Skola Rīga. Iecerētājs. Vēl 3 minūtes, 33 sekundes jāspēlē trešajā periodā. Ievietojumā nav Groņikovs, nav pirmā maiņa. Arī Porosinskis. Vēlās uz vārdiem neizdodas viņam piespēlēt ripu partnerim. Lai to Groņikovs ripu saglabā. Arī Porosinskis. Šeit ar roku jau mēģināja piespēlēt apakaļ. Rosinskis ar ripu. Mēģināja piespēlēt Brunen, bet šeit jau miesas dodas priekšu. Un šeit gandrīz no Groņikovam izdodas pēc ripu saisniegties, bet diemžēl pa īsu. Ar ripu Mārs Miezis. Saglabā ripu. Mēs vēl aizsargam metiens vārtiem. Un šeit jau īstams metiens. Lāsies tie pēdējie momentā noreģēja. Aizvien aktīvāk uz beigām palkšies Zemgales atbalstītāji. Tas arī halē dzirdams. Valentīs Vilkķīsovs pietur ripu. Ripu Miezis otro reizi jau mēģināja tādu viltīgo metienu. Es jau šajā spēlē viņam tas izdevās, otrais gan nē, bet Zemgale turpina uzbrukt. Mēs jau trī piesivis uz spēlētājiem, Rīpa hokeja skola Rīga. Rīpa atkal uz Zemgales aizsardzības zonā. Ko mēģinās iespēt hokeja skola Rīga pēdējās divās minūtēs un jau 10 sekundēs. Gandies, man grūts uzdevums Zemgalē. Šodien ir tiešām raksturi parādījis, kad viņi cīnās līdz galam. Un šeit jau bīstams moments! Metiens vārtiem! Šeit Cimermans ļoti labi atvaira ripu. Vārti priekšā, diemžēl, kaut kas jau Rīga ripu saglabā. Arī Pozols. Ozols viņam ar korpusu nospēlēt. Ripu cīnās jau Begavs. Begavs ripu saglabā, dodās uz priekšu pa labo malu. Sadies pa kreiso malu, piespēlē uz labo. Meties vārtiem garām, tukši vārti! Oļegs Sorokins ir nomainījis vārts ar presēsto laukumu spēlētāju. Redzēsim, vai Zemgalē izdosies gūt piektos vārtus. Vēl minūte 28. Redzam diezgan ātri, Oļegs Znaroks, es atvainojos, Oļegs Sorokins ir izņēmis vārtsargu. Bet redzēsim, vai šī taktika vainagosies panākumē. Uzrukumā hokejs gol Rīga meties! Aizturētais sods! Vēl viens meties uz Cimermaņa vārtiem, vēl viens! Bet ļoti labi Cimermans darbojās. Ļoti spraigi pēdējā minūte gaidām hokeja klubam Zemgale. Redzam atkārtojumā ļoti bīstams uzbrukums uz Cimermaņa sargātiem vārtiem. Un šeit mazliet jau pirkstos var kosties. Tas bija Kāls Ozols, kurš meta garām tukšiem vārtiem. Nu, tagad jau hokeja klubs Zemgale, acīm redzot, ir tas, kurš pieprasa 30 sekundes pārtraukumu. Redzam atkal Oļegs Sorokins. Viņam minūtu 5 sekundes ir, lai mēģinātu kaut ko mainīt šajā spēlē. Rezultāts 3-4 viņam diemžēl nelabvēlīgs. Redzēsim, ko lauku. Atsimredzot, Vārtsargs nav atgriezies un Oļegs Sorokins būs sūtījis 6 laukuma spēlētājus. Redzēsim, kam būs uzticēts veidot pēdējās minūtes uzbrukumus. Laukumā dēvšies jau tas ir Šēnavs un pieredzējušais Undelis. Prokorenkovs. Un
Aleksandrs Biškins. Un Lācavs Konišēvs. Mēs zem Zengala vienai iemetiem. Makārovs met ripu ārā, viņam tas arī izdodas. Spēcīgi ripa atlēc no borta. Un šeit jau ripu ir viens no Zengalas hokejistiem. Ripu pieturu visus. Ripa tiek pieturēta. Viņš iegūs vērtīgas sekundes. Tas viss notiek mazāk. Un redzam, Zengala spēle mazākumā ir atmaksājums. Un šodien ļoti labi ripa taktiski tiek pieturēta pie borta. Un tas arī Zengalas hokejistiem ir vajadzīgs. Bet jau hokeja skola Rīga atgūst ripu. Viņiem ir iespēja veidot uzbrumu pa kreiso malu. Biškins dodas uz priekšu. Ripa tiek pieturēta. Un šeit jau, ja Makārovs nebūtu pielicis ripu, iespējams, kad ripa izlikta vārtu priekšā. Ripa Makārovs mēģina pieturēt, izraidīt ripu no ārpus savas aizsardzības zonas. Atdies zonam izdodas, ripa izraidīt no savas aizsardzības zonas. Atzēm vēl 14 sekundes jāspēlē šajā. Atsimredzot spēlē un metiens vārtiem. Fani jau sāku lēkāt. 5, 4, 3, 2, 1. Un spēle beigusies. Zemgale diezgan grūtā cīņā. No 0-2 ir panākuši 4-3 un svin uzvaru šajā spēlē. Ļoti pašaizliedzīgi spēlē visa komanda. Pēc pirmā neveiksmīgā perioda, ar ko, kad rezultāts bija 0-2. Spēja panākt otrajā periodā trīs vārdus pēc kārtas, viens arī mazākumā. No sākuma tas bija Ogroņikovs, kurš panāca 1-2, tad Kristaps Millers. Un tad jau trešos vārtus guva. Esam spēles vārtīgāko spēlkā tiek atzīts Rihards Cimermanis. Un Mārs Mies bija tas, kurš pirmo reizi Zemgale izrizīja vadībā. Ar to arī šodien satikos spēle komentē Edgars Biķernieks. Uz tikšanos nākamreiz. Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze.